Jā, tad tieši no es pie... Jā, bet man jums jālūk, kad Jēlūs arī jūs prezentē. Bet mēs tik un tā sēdēsim līdz 7:00, jā? Ja nu iedzīvotāji paši kāds gribēs palikt ilgāk, un tad to darīsim. Tāpēc jūs arī rādat prezentāciju, tad to lūdzu izrulējat cauri ātri, lai mums ir laiks tiešām diskusijām. Protams, akcents uz mūsu mīļajām diskusijām. Protams, jautājums vissvarīgākais. Īsi. Kāpēc notiek reforma? Reforma notiek tāpēc, kad mūsu valstī visu laiku notiek reformas. Un šī Saeima arī nav izņēmums, viņi ir teikusi, ka vajag. Mums ir uzdots 21. Marta lēmumu šo reformu veikt. Tas tā nav, ka tas ir tikai varam ministrijas redzējums, tas ir visas Saeimas redzējums. Tas īsi par to, uz otru pusi mums vajag. Kāpēc mums te bildītes ir tādas briesmīgas? Jā, nu te ir... Te bija vienmēr sakot stabiņi, bet būtībā tas akcents, kāpēc es pastāstīšu bez bildītes, tas akcents ir uz to, kāpēc reforma vispār Saeimas politiķi teikuši, ka vajag. Tāpēc, kad iepriekšējā reforma, kas bija 9. Gadā, nu parādīja, ka mūs izveidās ļoti dažādas pašvaldības. Pašvaldībām visām ir jāpild vieni uzdevumi. Un tie likumos aprakstīti ir 111 uzdevumi, lieli un mazi. Un ja mums mazākā pašvaldība ir mazākā 1000 iedzīvotājiem, viņam arī jāpild šīs 111 funkcijas. Ļoti grūti pašvaldībā izdarīt. Mēs nav pārmetums, ka pašvaldība ko slikti dara. Es, protams, ticu, ka katra pašvaldība pēc labākās izvadiņas savas dara, bet mēs redzam, ka tie rezultāti ļoti dažādi, kā pašvaldībām izdodas realizēt 111 funkcijas. Un tas noved pie tā, ka pašvaldības ļoti dažādas. Un tāpēc mēs politiķi nolēmuši virzīties uz reformām. Otrs akcents ir tas, ka jo mazāka pašvaldība, jo lielāks cilvēku novecošanās īpatsvars. Un tas arī ir diezgan dabiski redzams, kad cilvēki atrod darbu tur, kur ir darbs, jauni cilvēki meklē darbu, dodas uz attīstības centriem, uz lielākām, mazākām pilsētām, un tā tendence kopumā pašvaldībās, jo mazāka pašvaldība, jo vidējais vecums iedzīvotāju sarūk, tādā, teiksim, novecojās ātrāk. Tas vēl viens akcents, kāpēc. Trešais akcents, kāpēc notiek reforma, tādos lielos ilcienos, jo mazāka pašvaldība, un bet funkcijas jāpild viens tās pašas, jo lielākas un dārgākas šī funkcija izmaksā. Un tā tendence rāda, ka administratīvās izmaksas pašai pašvaldībai kopumā valstī pieaug. Tas nav pārmetums pašvaldībai. Mēs apzināmies, ka pašvaldībai paveikt 111 funkcijas kaut ko maksā, un tas jādara, un tāds ir viņas uzdevums, bet tie skaitļi rāda, ka tiecas ir uz to, ka pašvaldība paliek aizvien dārgāk, un apstākļos, kad mēs zinām, un tas nav noslēpums mums visiem, kopumā demogrāfijas situācija valstī nav iepriecinoša, un tie arī visas prognozes rāda uz priekšu, kad iedzīvotājs skaits mums saruks. Arī jums Mālpilī ir tā prognoze, man liekas, atmiņā bija 10%, 10 gados plānojas sarūkt. Līdz ar to mums jāspēja rēģēt uz to, tiem apstākļiem un pašvaldībai jākļūst efektīvākai. Pie mazāk iedzīvotāju skaita jāpēc to paveikt efektīvāk. Šeit vēl viens skaisti kārtīt par to, kad, kā cilvēku paradumi pēdējos 10 gados ir bijuši. Un būtībā, protams, ka cilvēku darba atrod tur, kur viņš ir, un tas darbs Latvijā ir izvietojies diezgan tā proporcionāli ar to, ka attīstības centros jau pamatā atrodas tās darba vietas. Protams, Mālpils ir tāds pierīgas areāli ietekmes reģions, tā varētu nosaukt. Un, protams, ka cilvēki daudz arī dodas uz Rīgu atrast darbu. Bet mums bija profiliņā, jo mājaslapā var pastīties. Gana daudz atrod arī Mālpilī, es skatījos savas darba vietas. Un arī atrod Siguldas novadā, un atrod arī Minčukalu novadā, un atrod arī Rīgā. Tā kā būtībā šajā pašā reģionā jau mēs visi pulcējamies. Bet, ja mēs pa visu valsti ņemam, tad tā tendence ir tāda, ka tās darba vietas koncentrējās tur, kur ir vieglāk uzņēmējiem attīstīt uzņēmējdarbību, pieejami vairāk resursi. Nu, tad arī cilvēki dodās tur, kur viņi dodās, uz attīstības centriem. Vēl viens izaicinājums reformai. Latvijas Banka ir aprēķinājusi, un pieejami dati ir mājaslapā makroekonomika.lv. Šī tāds kopsavilkums no šī pētījuma. Būtībā piedāvājums ir, ja pašvaldības kļūst lielākas un efektīvākas, viņi katru gadu spēja ietaupīt noteikti līdzekļu apjomu. Šeit piedāvājums ir par
iedzīvotāju skaitu, un iedzīvotāju skaits ir tas, kas arī dod pašvaldībai lielākas finansu manevru iespējas. Tāpēc reformas vidējā pašvaldība ir lielāka par 20 tūkstošiem, un arī nākotnes Siguldas novads tāds būs tā kā būtībā līdz 180 190 miljoniem ir iespējams ietaupīt. Bet tas nenozīmē, ka naudiņa būs 1. jūlijā, tā, kad deputāts ievēlēs. Tas ir būtībā naudiņa, ko pašvaldība, optimizējot savu darba paradumus un struktūru, spēja optimizēt. Protams, apmēram pusi no šī kopa, tas ir par kopējo, mēs runājam Latvijas datiem, nevis par Mālpils. Un lielāko daļu sastāv, protams, skolu tīkla sakārtošana. Tur vairākā puse no šīs summas ietur skolu tīklā. Protams, Mālpilī skatījos diezgan labi rezultāti ar skolu tīklu jautājumu, bet kopumā Siguldas nākotnes novadā, nu, protams, ir tur izaicinājumi gan pašai Siguldas novadam, kur jāpalīdz ir saprast, ka kādu skolu varbūt vajag saimnieks kliederīgāk strādāt arī citos blakus novados. Nu, katrs pēc savas rocības un varēšanas spējas sakārtot tās skolas ir. Mums ir te viens slaidiņš, mums ir pašam apvienošanās dos iespējas. Par izaicinājumiem iespējas ir. Mēģināšu tikt, bet jūs tiņi dos iespējas. Tas viņš tupši ir, jā. Labi, par izaicinājumiem. Būtībā, protams, kad tajā slaidiņā bija respektīvi stāsts par to, ka tas tukšajā slaidiņā, kad izveidojas pašvaldība, kurā ir iespējas gan darba vietai, gan dzīves vietai, gan nodokļu noguļās vienā telpā, dzīves telpā, un būtībā iespējas šo centru attīstīt vēl vairāk. Un tuvākais centrs, kas jums ir, tas ir Sigulda, un būtībā rāda tendence, ka jūs arī bez Rīgas arī izvēlaties Sigulda, un tas ir viens vistuvāk optimālākais, gan pēc mobilitātes datiem, ko Latvijas Banka apreitinājas, gan pēc visiem citiem, teiksim, migrācijas datiem, arī pēc nodarbinātības, ka būtībā, nu nav jums, laikam, tuvāk Ogre vai kāds cits reģions, kuru tiekties attīstības centru. Bet, protams, reforma dod ne tikai iespējas, bet arī tie ir izaicinājumi, kuri ir jārisina. Un viena no tām aktuālākām lietām ir, ka tā ir šī pārstāvniecība un pašvaldību būtībā ciekšā saikne ar iedzīvotāju. Un tā doma jau reformā nav tā, ka viss jānotiek administratīvajā centrā, respektīvi, viss jau nebūs Siguldā. Šajā gadījumā jārēķinās, ka tās pašas 111 funkcijas būs jāpilda arī jauniem novadam. Tas nozīmē arī to, ka Mālpilī visas tās pašas funkcijas būs jānodrošina jauniem novadam. Tas nozīmē arī to, ka šeit būs tāpatām klienta apkalpošanas centrs, būs biblioteka, būs skola, būs visas tās pašvaldību funkcijas, kas ir, kamēr būs klienti, kas šos pakalpojumus vēlēsies saņemt. Šī būtībā lielā administratīvā reforma šī brīdī tad pārvaldības reforma, kura bez būtības dod iespēju sakārtot, lai administrācija kļūst efektīvāka, bet tas nenozīmē, ka iedzīvotājiem pakalpojumiem jākļūst sliktākiem. Arī nākotnes pašvaldībām ir jābūt tikpat efektīvām un efektīvākām nekā tagad. Un pakalpojumi nākotnē prasa aizvien jauns izaicinājums, jo pakalpojumi ar laiku kļūst aizvien digitalizētāk un pašvaldībām jāspēj aizvien būt modernākām, lai šās lietas sakārtot. Šodien tas varbūt drusciņā izklausās, teiksim, tā pravietiski, bet pēc būtības 10 gadu griezumā pašvaldība ir būtībā viens aplikācijas attēluma jautājums. Jautājums, cik mēs gatavi esam šo lietu sakārtot. Banka tā jau ir aizgājusi, nu, es domāju, ir pašvaldība, komunikācijā ir ierastu iedzīvotāji, kļūst aizvien modernāk. Un būtībā tas ir jautājums, pieņemsim, par pārvaldu un par konsultīvām padomēm, par ko šeit ir minēts slaidā, ka patiesībā tāpatām paliek aktuāls jautājums, kā pašvaldība komunicē ar iedzīvotājiem, un tas nevar būt tikai reizi 4 gados. Un šobrīd ne tikai groza administratīvos teritoriju atdzīvoto vietu likumu, bet ir plānots arī grozīt un izstrādāt jaunu pašvaldību likumu, kas dotu iespēju iedzīvotājiem veidot konsultīvās padomes, kurās būtu iespēja arī starpvēlēšanu posmā iesniegt domē priekšlikumus pašvaldībām, būtu pienākums viņus izvērtēt, izskatīt. Tāpatām, ja skatu dažiem izraisa tas mīnu, bet tāda realitāte nākotnē mums sagaida. Tā arī mums ir līdzdalības budžeta informatīvais ziņojums jau iesniegts būs šodien, šonedēļ valsts sekretāra sanāksmē, ka būtībā daļa pašvaldības budžeta 1% piemēram apmērā, ko mēs piedāvājam,
Ko domāt? Kungs, viens vēl stapjautājums. Jā. Mēs te iepriekš, kamēr nebijāt arī diskutējām, man tikai jāpārprasa, vai tās pagastu konsultatīvās padomas, tas ir tas pats Nacionālās apvienības priekšlikums par nulu līmeņu pasūlījumam, vai tas ir kaut kas cits? Nē, tad drusciņi savādās. Es par to nulas līmeni arī izstāstīju, bet jebkurā gadījumā mēs piedāvājam konsultatīvās padomas. Nu, Nacionālā apvienība piedāvā nulas līmeni, par to būs diskusija saimā, protams. Mēs piedāvājam likumprojektu, kura rezultātā būs diskusija, kurā mēs iegūs. Bet mēs redzam to, ka formātu, kur cilvēkam ir nav vienaldzīga savu vietu, kop savas kopienas tradīcijas, pulcēties, piedalīties, līdzdarboties, iezniegt priešlikumus, varbūt kādu lietu arī palīdzēt pašvaldībai pārdomāt darīt, kādu lietu ieteikt, kuru vēl šodien negrib darīt. Tā ir līdzdarbošanās starposmā, lai arī ne tikai jā, vēlēšanās. Bet tagad jau arī to iedzīvotāji var darīt. Vienīgi jā, nav varbūt tā smukā nosaukuma konsultatīvā padoma. Jā, bet mūsu pašvaldībām ir dažādas pieejas, es nezinu, kā ir Mālpilī, bet kopumā valstī ir dažādi. Ir citur, kur ir ļoti tiešām šādas padomas jau darbojas. Kā labus piemērus var piesaukt Rēzeknes novadu, Līvānu novadu, kur tiešām katru jautājumu, ko izskata domē, izskata šādās iedzīvotāju konsultatīvās padomēs. Bet ir pašvaldības, kurā tādas nav. Un lai būtu vienādīga attieksme pret iedzīvotājiem, dotu vienādas iespējas, būtībā likumā būs noteikts, ka visiem būs, nu, ja iedzīvotāji izteiks tādu gribu, tad pašvaldībai būs obligāti tādiem jārēķinās. Par identitāti, kas ir daudz diskutēts, un es domāju, ka lielākos novados, kur būs lielāka resursa pieejama. Piedošana, tomēr vēl viens jautājums. Jā. Tas nav mans, tas ir Lielmeža kunga jautājums. Viņš te aizgāja, bet sākumā viņš ļoti plaši runāja par to, ka šajā reformā un attiecīgi balsošanā, respektīvi vēlēšanās pašvaldība tiks pielaistas tikai partijas. Vai pašlaik tajā likumprojektā, ko ministrija ir sagatavojusi, jums ir šis variants, vai ir arī paliek iepriekšējā versija, ka var piedalīties arī iedzīvotāju apvienības? Nu, ja konkrēti par vēlēšanu apvienībām, tad mēs piedāvājam grozījumus par vēlēšanu likumā, bet mēs nerunājam par vēlēšanu sistēmas maiņu. Vienkārši līdz šim bija tradīcija, ka to dara tikai saimas deputāti, bet mēs esam apkopojuši, tā kā bija informatīvā kampaņa un iedzīvotāju un tikšanās un arī pašvaldību deputātu tikšanās, un kur izteikts šādu vēlmi par kaut kādu apgabalu sistēmu, apgabalu ievēlēšanas sistēmu, par mažoritāru vēlēšanas sistēmu. Mēs šādu ziņojumu esam iesnieguši saimā un saimas deputāti vērtēs. Protams, tur ir lieli izaicinājumi saistībā ar to, ļaut vai neļaut arī lielākās pašvaldībās startēt vēlēšanu apvienībām. Vai tad saimas deputāti, kur visi ievēlēti no partijām, varētu vispār gribēt kaut ko citu? Nu, protams, mums jāvadās arī uz starptautisko praksi, pieņemsim, Lietuvā lielajās pilsētās ļauj kandidēt arī apvienībām. Tas ir jautājums par to, kā pārvaldīt šo politisko, teiksim, saimniecību. Jo būtībā politiskām partijām diezgan stingra uzraudzība, ka nābam tur jāskaitās finanšu, griesti, ierobežojumi, ziedojumi un tā tālāk. Savukārt tādai vēlētai apvienībai viņi šodien sanāk, parakstamies, iemaksājam drošības naudu, nu, kas šodienas regulējums ir. Un rītdien mūs ievēl, mēs esam, neievēl, mēs neesam, un tur nav visi tie ierobežojumi satiecas politiskajām partijām attiecinājumu uz vēlēšanu apvienībām. Un tad ir jautājums, ja šādu principu grib, tad politiķiem ir jāizstrādā likumprojektos un likumos tas, ka šis regulējums attiecas uz vēlētai apvienībām. Un tad jautājums, ja vēlētāju apvienību, teiksim, reģistrācija, uzturēšana un visāda kontrola krūsa smagnēja, jautājums, vai cilvēki to vēlēsies, jo mēs esam diezgan piesardzīgi sabiedrību, atšķirībā no kaimiņu valstīm, kur mēs neticam, ka politiķi var būt godīgi, līdz to mēs visu gribam kontrolēt, ka nāvam jāskatās par visu, visur ir griesti, visur ir limiti, un tas risks paliek, ka mēs mazajās pašvaldībās līdz 5000 šobrīd tā ļāvām, bet nu, šobrīd veidojās pašvaldības, ka vidēji būs ap 20 un vairāk tūkstošiem, un tad, protams, jāreitinās, ka tur ir gan lielāki griesti, ko drīkst vēlēšanās iztērēt, gan politiķiem ir iespēja lielākus naudu iztērēt. Jautājums, vai mēs spēsim nodrošināt, ka vēlētāja apvienība spēs ar šiem līdzekļiem atskaitīties atbildīgiem iestādēm. Bet izaicinājums tas ir, mēs to neslēpjam, tādu priešlikumu no iedzīvotājiem un deputātiem ir bijis. Mēs tādu ziņu esam iesnieguši saimnes atbildīgajā komisijā. Skatīsimies, vai vērtēs un kā vērtēs un ko vērtēs. Mēs esam vēlēšanu likumu iniciējuši atvērt. Esam iesnieguši jau saimā par to, ka deputāti izmaiņas mēs piedāvājam. Respektīvi, kad uz pārējiem uz 39 modeli mums deputātu skaits kopumā valstī samazinās, bet pašās pašvaldībās pieaug deputātu skaits. Tā kā pie šī būs arī diskusija saimā, sekojam līdz pašvaldības, var uzmanīt saimas deputātus un
ne tikai sēršaldības ar iedzīvotāju ar saviem priešlikumiem, bet no līdz šim bija tradīcija, ka tikai politiķi paši Saeimā mēģināši grozīt vēlēšanu likumu par to kārtību. Par lojalitāti, par identitāti. Protams, ir daudz bijuši diskusijas, bet es gribu teikt, ka iepriekšējā reformā bija pārmetumi, un kad būtībā pārgaino pagas sistēmas un novads sistēmu, kad tradīcijas izudīs un kad kā nu būs. Šobrīd tā diskusija apmēram tikpat līdzīga, bet tās bažas jau ne desmit gados ir pamatojuši, apliecinājuši savu vajadzību, ka tā it kādas tradīcijas izudušas, jo būtībā cilvēki, ja viņiem viņas ir, viņi pulcējās, dara to, nezinu, tur šuj vai tamborē, vai dzied, vai dejo, vai jebkādas citas tradīcijas piekop, un būtībā lielākā nodā, protams, ka būs vairāk naudiņu šādām aktivitātēm. Nu, mazie nodi dažreiz arī dziesmasveikiem nesanāk naudiņas, ko aizbraukt vai kā, tad šobrīd, domāju, lielākos nodos tieši lielākas iespējas būs. Un trešā lieta, kas Malplī pazīstams, skatījos, jums ir klienta apkalpošanas centrs. Viens no labākajiem grib uzteikt, bet mums valstī par maz ar tiem, kas ir, un mēs gribam tikai, lai viņi kļūst vairāk, jo klients nevienmēr obligāti aiziet uz pagastu pārvaldi vai uz kādu valsts iestādi, lai kādu pakalpojumu saņemtu. Būtībā mēs ejam uz digitalizētu valsts pārvaldi, un Latvija.lv mēs katrs mājās varam kļūt par savu digitālo aģentu, un cilvēkam nepadodās ar datoriem, būtībā var nonākt tādā klienta apkalpošanas centrā, un šos pakalpojumus saņemt, un mēs ceram, ka arī nākotnē pašvaldības savus pakalpojumus tikai digitalizēs ar laiku. Šobrīd nav tā. Un būtībā pieaugot šādiem klientu apkalpošanas centru tīklam, un mēs redzam, un esam runājuši jau ar bibliotekāru, teiksim, šo sistēmu, kas ir bibliotekas kā uztur, mēs redzam, ka nākotnē biblioteka varētu būt kā viens šāds digitālais aģents, kur bibliotekā cilvēki, domāt, iegriežas lasa avīzi, un tāpat tur pieņems internets, ko valsts dotē, un viņš ir labā kvalitātē, lai kādus datus saņemtu. Un mēs ceram, ka bibliotekārs varēs palīdzēt, un mēs ceram no pāriet no šobrīd ir laikam pa valsti kaut kādā 89-90 klienta apkalpošanas centra, bibliotekas mums ir ap 600, līdz ar to mēs ceram, ka vienā 5 gadu griezumā mēs tiktu līdz kādiem 500-600 klienta apkalpošanas centriem, un tas dot iespēju cilvēkiem daudz plašākā lokā apmeklēt šos pakalpojumus. 600 būtu praktiski nodrošināt, lai visi visos esošos pagastos būtu klienta apkalpošanas centrs. Bez būtības tas nenozīmē, ka uz studiju dodos speciālists, bet tur būtu būtībā digitālais aģents, kas ir biblioteka. Mēs arī šobrīd varam stādus jau sāk apmācīt no viena. Viena grupa un viena daļa jau ir mācīta par to, kāda apmēram, ja nemaldot pie 500-600 jau ir mācījušies, bet tā ir tad brīvprātīga institīva, kļūt par digitālu aģentu, palīdzēt sam arī kaimiņam, var pieteikties, arī pašam izmācīties, kā vieglāk izmācīt, lietot Latviju. Jūs liekat uz bibliotekas sistēmu vairāk, mēs tās liekam, pagastu pārvaldēm. Pagastu pārvaldēs ar tāpat ir cilvēki, kas jā, strādā. Bet kurā gadījumā ne visur ir pagastu pārvaldes, pašvaldības ir ļoti dažādas, ir mazākāja pašvaldība, mums ir ar 187 iedzīvotājiem. Latvijā, un viņā, protams, nav pagastu pārvalde, un, protams, ka pēdējais... Jā, jā. Ne, viņš pateiks to. Jā, jā. Labi, es izstāstīju par šo lietu. Būtams, arī šī lieta kaut ko maksā. Paredzēts trīs dotācijas pašvaldībām, kas ir cieši saistītas ar administratīvu reformu. Pēc Saeima pieņems likuma projektu būs kopīga, teiksim, šī pārvaldes modeļa izstrādes dotācija, kas ir pašvaldība, lai izstrādātu pārvaldes modeli, kā strādāt jaunajā novadā. Otrā dotācija ir tieši saistīta ar telpiskās plānošanas dokumentu, apvienotā projekta izstrādes, kas ir nepieciešams jaunajam novadam. Un trešā dotācija ir pašvaldībām administratīvo izdevumu sekšanai, kas rodās ar reformas rezultātiem. Tajā ietverts gan darbinieku efektivizācijas izdevumi, gan plāksnītes vai tur veidlapas, vai kā, ko redz pašvaldība, kāds viņai nepieciešams, lai nu, veiksmīgi sāktu darboties 21. gada 1. jūlijā. Tas kopā izmaksā šādu naudiņus katru gadu no budžeta. Bez šitā, protams, kas nav cieši saistīts ar administratīvo teritoriālo reformu, bet valdībā ir apspriests un mēs pie tā strādājam, ir ceļu programma 300 miljonu, kas ir paredzēts reģionālo ceļu sakārtošanai administratīvās teritorijas reformas vajadzībām, respektīvi 20. Gadā sāksies konsultācijas ar pašvaldībām, un praktiski, protams, ka 300 miljoni nav to, ko pašvaldība savienība prasīja 1,4 miljardus, bet tā ir tā summa, ko pašvaldībām un valsts varat atvēlēt ceļu sakārtošanai, un 20. 21.
22. Gadā tad būtu tādas naudiņas pieejamas pašvaldību tiem ceļiem, kas ir reģionālie ceļi, kas ved no administratīvā centra uz mazāk nozīmīgām apdzīvotām vietām. Atpakaļ jums vajadzētu izbraukt caur Siguldu no Malpils. Nu, tas būs viens no diskusiju jāboliem, par ko mums runāt, un mēs vismaz katrā nodā vienu ceļu plānojam remontēt, un ja jūsu gadījumā šis ir ceļš uz Siguldu, tas varētu būt viens no jautājumiem, ko mums pārunāt. Nu, visas nevar būt galvaspilsētas, to jums jāsaprot. Nu, Rīga ir galvaspilsēta, pēc tam ir reģionāls nozīmes pilsētas, pēc tam ir mazāk nozīmes, pēc tam ir ciemi, maz ciemi, viensētas un tā tālāk. Nu, protams, ka mēs skatāmies... Paldies, jā, ka mēs man ļaujiet. Par tiem apsvērumiem, kāpēc Mālpils nevar viena pat, mēs, protams, ieraudzījumi, mums bija domas lēmums atnācis, kad par patstāvību. Viena paši, bet nu, mums ir izvirzīta kritērija, ko mēs esam arī izvērtējuši kopā ar pētniekiem, un kad optimālais šis novada modelis ir nu, vismaz minimums pierīgā, tie 15 tūkstoši pārējos ir kritērijas šiem attīstības centriem, bet nu, arī šajos atdzīvotājos centros būtībā minimālais aprēķins ir 11 tūkstoši, kas ir nepieciešami, lai eksistētu novads, kas spētu samaksāt pietiekamu nodokļu bāzi savai saimnieciskajai darbībai, lai mazinātu to, lai ka valsts visu laiku piedotē, patiesībā citas pašvaldības piedotē tās pašvaldības, kam nesanāk savu budžetu piepildīt. Nu, protams, vidusskolas jautājums mums ir... Jā, lūdzu. Man jums jautājums, tad mēs apvienojamies novada, Siguldas novadā, jā. Un visi šie novadi ir saņēmēji. Nē, Sigulda būs saņēmēji. Tad, kad apvienosies, būs Siguldas novads, un Siguldas rasties, novadam jā... Kā var rasties vairāk naudas? Nauda nāk tāpat no vienas kabatas. No vienā manka. Nauda šodien nāk no iedzīvotā ienākuma nodokļa. Jā, bet tas ir un tik iedzīvotā ir, cik viņš samaksā. Otra lieta nāk no izlīdzināšanas fonda. Nu, no izlīdzināšanas fonda visi šie. Bet lai to mazinātu. Izlīdzināšanas fonda. Bet lai to Siguldas novadā visi novadi apvienosies. Jā, bet un, lai kur radīsies vairāk naudas. Pirmām kārtām efektivizējot saimniecību, jūs varat ietaupīt šos būs kopējo valstī 189 miljoni, bet tas pieņemsim, būs novadu vidēji 7 līdz 10% var ietaupīt savas saimniecības sakārtošanai, optimizējot savu struktūru. Tie ir reāli nauda, ko katru gadu pašvaldības savā budžetā iegūs atbrīvos iz citu mērķu veikšanai. Tā ir viena lieta. Teikt, ka jaunā pašvaldība nepalielinās izdevumus, lai veiktu funkcijas un apkalpotu jaunos novadus, kuri pievienosies šajos pašos resursos, kas patreiz viņiem ir. Katrā situācijā būs noteikti dažādi. Piemēram, būvvalde. Mēs esam pamanījuši, ka mums ir elektronizēta šo gadu būvvalde bis.go.lv. Tas nozīmē to, ka patiesībā jau būvvaldes speciālistam jānodarbojās, ja būs vairāk nevis ar šī projekta izstrāde un pieņemšana, jo visa projekta iesniegšana ir elektroniska. Nav obligāti jābūt speciālistam katrā pagastā, kurš izvērtē projektu, tas varbūt centralizēt viens. Tas neatiecās, mums jau ir būvvaldes Siguldu jau veļ. Ļoti labi. Siguldi ir paņēmis mūsu būvvaldes darbiniekus. Ļoti labi, bet tas ir tas stāsts, kāpēc pašvaldība vispār dibināta, ir mērķi izpildīt savas funkcijas. Ja jums ir bijis ekonomiski izdevīgi atdot būvvaldi Siguldai, ļoti labi. Viņiem nebija darbinieki. Nu, viņiem nebija darbinieki, bet jums bija, bet nu, jūs esat vienojušies, šobrīd tā tas ir, bet nākotnē uz priekšu valsts saka, pašvaldībā jābūt ar tādu mērķi nodibinātai, ka viņai jāpild pašai savas funkcijas, nevis ļaut deliģēt. Mums vairāk kā 60 pašvaldības deliģē savas funkcijas kaimiņu pašvaldībai, jo, nu, kaimiņu pašvaldībai šodien izdevīgāk, bet nākotnē uz priekšu to valsts vairs negrib ļaut. Valsts saka, pašvaldība nodibināt ar mērķi pildīt savas funkcijas. Un tas attiecās uz to būvvaldi. Bet pieņemsim, ka jums ir viss kārtībā ar būvvaldi, bet kopumā, teoretizējot to situāciju, būvvalde kļūst aizvien elektronizēta. Un vienīgais, kas pakalpojums, kas būs nepieciešams šo būvprojektu pieņemšanu eksploatācijā, būvniecības kontrole. Un būtībā, es zinu, ka ekonomikas ministrijā šodien ir diskusija, ka notiksies plānojās, pieņemsim, būvvaldes šīs funkciju centralizēšanu un kaut kāds valsts institūcijas veidošanu līdz 21. Gadam. Šī administratīvā teritorija reforma jāsaprot, ka tā ir
iespēja citām ministrijām attīstīt savas jautājumus. Tas nav tā, ka varam sakārtos visās jomās visu. Izglītības ministrijas šajā saredz un kārto. Tas ir labu piemēru, kurā viss jau ir elektronizēts. Bet sakiet lūdzu, kas notiks ar sociālo palīdzību? Kā tad tie vecie cilvēki, kas šeit paliks aizvien vecāki, protams, jo nav jau citas izejas, iztukšojot mazos ciemetus, jūs tur atstājat tikai vecos cilvēkus. Skaisti, viss digitalizēsies, vecais cilvēks strādās ar telefonu, ar visu kaut ko, vai stāvies lielā garā rindā pie pakalpojuma centra. Bet kas notiks ar sociālo palīdzību? Kā viņš skries uz Siguldu pēc sociālās palīdzības? Nu, jūs esat sabiezināt krāsu. Nu, neuiet ap cilvēkam jāstrīd uz Siguldu pēc tās sociālās palīdzības. Tas mērķis ir nodrošināt to, ka pašvaldība atļauties tik daudz sociālos speciālistus, kas viņu apkalpos uz vietām. Nav jau mērķis visus sadzīt Siguldā un šeit nekas nepaliks. Tieši pretējs piedāvājums ir, ka cilvēkam pēc būtības pakalpojumu jākļūst pieejamākam. Ka viņam tāpat uz vietas šo pakalpojumu sniegs. Nav neviens teicis, ka cilvēkam, kuram vajadzēja sociālo palīdzību, jādodās ir uz administrīvo centru. Pakalpojumi, pieņemsim, citās pašvaldībās ir pilot projekti kopā ar sakno krustu. Ne sakno krustu, bet samariešiem. Kur ir šis mobīlais pakalpojums, kur cilvēks būtībā uz telefonu zvanu izsauc uz mājām? Un citās pašvaldībās tas jau šobrīd notiekās. Un tas ir labais piemērs parādi, ka patiesībā nav obligāti vajadzīgs pagastā turēt cilvēku, kurš brauc ar konkrētiem saviem cilvēkiem satikties, bet ir lielākā teritorija, piemēram, Jelgavas nodā, es zinu, tāds mobilās brigādes, kur cilvēks uz izsaukumu pamata atbrauc sociālo palīdzību. Palīdz mājās sazgalīt malu, izmazgāt drēbes, nogriezt nagus, matus un tā tālāk. Atbrauc specializēts transports. Tas ir viens no risinājumiem, ko pašvaldība var ieviest saviem iedzīvotājiem. Ne jau varams iztukšo laukus, kā jūs sakat. Pašvaldība, organizējot savu saimniecību, rada tos apstākļus, vai cilvēki grib dzīvot savā pašvaldībā, vai viņi grib pārcelties uz blakus pašvaldību. Vienā pašvaldībā ir mobilais transports un cilvēkiem viņš atbrauc, citām viņš saka, mēs iztukšojam laukus. Un tā ir tā izšķiršanās, pašiem saprast. Jo jūs jau jāsaprot iedzīvotājiem, protams, saprot, ka jūs esat ne pašvaldības pārstāvis, bet tādus speciālistus, kādus un deputātus jūs ievēlat, tik labu kādu saimniecību viņi spēja radīt ar tiem līdzekļiem, ko es samaksāju nodokļu. Tāda ir tā pašvaldība. Nav jau tā, ka pašvaldība ir tā, ko valsts jums uzliek par pienākumu. Valsts saka tikai to rāmi. Mēs sakam, ka ar 3000 iedzīvotājiem pašvaldība nevar atļauties ilgtermiņā dzīvot. Jo arī Finanšu ministrija saredz šo reformu kā platformu, viņa nākotnē plāno mainīt izlīdzināšanas fonda kārtību. Viņa vairs nemaksās, kā šobrīd maksā. Viņa maksās tikai par pamat funkciju līdzmaksājumu. Ko tad darīsiet, kad nemaksāt par daudzām lietām? Vispār pašvaldībai nebūs par ko vispār veikt daudzas funkcijas, jo tās nav pamatfunkcijas. Tas ir izšķiršanās. Un tāpēc lielākā nodā daudz vielā būs izpildīta, būs lielāka nodokļu bāze. Lasmīt, kas man kā diskusijas vadītājiem arī jāatkārto jautājums, ko šis kungs uzdeva, ja, jo jūs stākās stāstīt par būvvaldi, bet patiesībā man klausoties nekļuva skaidrāks, vai apvienojot četrus novadus vienā un visi, kur saņem no pašvaldību izlīdzināšanas fonda, kur kļūst vairāk naudas. Tas ir tāds aritmētisks jautājums. Un vienlaikus sasieno šo jautājumu ar nākamo par sociālo palīdzību. Nu jā, vai tad sociālajā palīdzībā vairāk naudas būs no tā, kā apvienos visus šos, kuri saņem no pašvaldību izlīdzināšanas fonda noteikti naudas summu. Tas naudas apjoms, kas būs pašvaldībā, vidēji uz vienu iedzīvotāju, arī 21. Gadā, uz proporcionāli līdzvērtīgas šodienas situācijai. Bet pie efektīvas pārvaldes ar šiem pašiem līdzekļiem var izdarīt efektīvāk. Nu, pieņemsim par to pašatgriežam par tiem samāriešiem. Ja viena sabiedriska organizācija var pakalpojumu par to pašu naudu, ko pašvaldība netika galā, pieaicinot komersantu, kurš piedāvāja pakalpojumu un piedāvāja mobilos transportu, to pašu pakalpojumu var sniegt par to pašu cenu, bet viņš ir pakalpojums klientam pieejamāks. Viņš ir apmierinātāks un apmierinātības līmenis pieaug, un tā kā viens no piemēriem. Un tā ir daudzās jomās, un daudzās jomās arī, protams, ka sociālais pakalpojums būs tas, kur būs tas individuālais kontakts, būs vajadzīgs, jo cilvēks uz vietām būs jāstiek. Bet daudzos pakalpojumos bez sociālās palīdzības nu būs kļūst cilvēks digitalizēt. Tas pats bērnu piedzimšanas reģistrācija. Un šobrīd, piemēram, Rīgā to var pieredzistrēt elektronizēt. Kāpēc, piemēram, citur jādodas uz dzimtsrakstu nodaļu, vai jāizņem kaut kāds konkrēts dokuments ir. Par šo faktu. Tas ir veids, kā sakārtot. Mums būtībā nav jāmēro vienmēr ceļš un dzīve jāpadara ar cilvēkiem. Vienkārši nav jādodas uz centru vienmēr tam patērt. To var izņemt. Mājās varbūt atverās savu printeru, es varu izprintēt. Es varu izprintēt
biļeti kinoteatrī, kāpēc es nevaru izprintēt savu bērnu dzimšanas apliecību, ja? Vai es jau kādu citu lietu varu izdarīt efektīvāk, neaizejot no savām mājām, vai darbā izdarīt līdzprīt. Jā, pagaidiet, pietiekti, dodināsim vienu, ja tā kā mums arī internetā klausās, vienkārši paceliet rokas ietošu mikrofonu, ja? Es saprotu, ka tas ietaupījums būs tieši uz izmaksām. Un jūs domājat digitalizēt tieši, teiksim, ieviest kaut kādu digitalizāciju, programmas un tam līdzīgi, un līdz ar to samazināsiet cilvēku skaitu, kas veic šo pakalpojumu, nu, sniedz šos pakalpojumus, ja? Bet stāsts vispār jums iznāk tāds, jums tie cilvēki paliks tā patās, gan tajā sociālajā jomā tikpat daudz, jums tās izmaksas nemainīsies, ja jūs neieviesīsiet, kopējo programmu visā valstī, nu kaut kādu, un vai nebūs tāpat kā e-veselība beigās, ja? Jo centīsieties ieviest šīs te kopīgās programmas, izterēsiet miljonus un beigās būs čiks. Un tāpat jums paliks tie paši cilvēki, piemēram, Mālpils nodaļā sociālā, kā strādāja trīs, tā strādās uz vietas, un var būt jūs tur administrācijā kādus divus cilvēkus, trīs varēsiet samazināt. Nu, bet neko daudz vairāk. Es, protams, piekrītu, ka jūs pārmetumi par tiem mēģinājumiem, kā šobrīd ir elektroniskajā vidē un pakalpojumi, ko valsts piedāvā, ir ar savām kļūdām, to nevar noliegt, bet tas, tā realitāte ir tāda, ka šodien tas varbūt ir sarežģīti, grūti, nērti, bet visu laiku jau modernizējas līdz. Mums jāsaprot, ka valsts sektorā un pašvaldības sektorā cilvēkus atrast, kas strādāt, būs aizvien grūtāk, jo tas atalgojuma līmenis ar privāto sektoru mums visu laiku būs barjera. Un jāsaprot, ka pie kopējās tendences, ka demogrāfiski mums iedzīvotāju skaits samazināsies, arī to pašvaldību darbinieku, kur šodien jums ir, viņu atrast pēc 10 gadiem būs daudzreiz grūtāk, ja mums nemainīsies imigrācijas politika kopumā valstī. Līdz ar to jārēķinās, ka cilvēkam, kam šodien, nezinu, nav problēmas būt vienam, kurš izdod, pieņemsim, dzimšanas nodaļā dzimšanas apliecības vai miršanas apliecības vai kāds. Pēc 10 gadiem varbūt tāda cilvēka vienkārši nevarēsim viņu noalgot, tāpēc, ka viņam fiziski nebūs. Un tāpēc būs labi, ka tāda platforma būs, kuras varētu to saņemt pats un izdarīt. Pašapkalpošanās kādi rīki 10 gadē uz priekšu ir tas veids, kādā mēs spēsim savus pakalpojumus saņemt pietiekami labā kvalitātē. Mums jau ar to īpatsvaru, kāds mums ir iedzīvotājs skaits plānoja samazināt, mums vienkārši jārēķinās to situāciju, kāda mums nāk priekšā. Mēs esam prognozējuši, un visu laiku šīs prognozes mums piepildās. Es, protams, skan slikti, ka es prognozēju, kad iedzīvotājs skaits saruks, bet nu, mēs esam ministrija, kas nodarbojas ar pārvaldību. Mums ir jārēķinās, ka ja mēs zinām, ka priekšā gaidāms ir klientu skaits samazināšana, mums jākļūst efektīvākai tai pārvaldei. Mēs jau orientējamies uz to, ka mūsu klientu skaits 10 gados saruks. Un pirms Mālpils gadiem mēs reitinamies, ka tie ir 10% saruks. Tad mums būs pat 10% visās jomās būs mazāk šie darbi, ko darīt. Tam cilvēkam šodien un rītdien, skatoties ar šodienas acīm, jā, varbūt 21. Gadā tas nebūs tā, ka tur uz pusi samazināsies darbinieku skaits. Bet mēs arī neprognozējam. Tas būtībā visu darbinieku samazināšana vai optimizēšana ir pašvaldības pašas rokās. Kā lemsiet, tā būs. Tās ir pašvaldības tīras tiesības. Mēs, protams, ceram un plānojam, ka tas varētu būt robežās, atvainojas, starp 7 līdz 8, 9%. Tas būtu optimums, uz ko pašvaldība varētu tiekties darbinieku optimizācijas rezultātā. Bet, ja mēs skatāmies 10 gadē uz priekšu, mums šobrīd darbinieku īpatsvarā 12% ir pensijas vecuma cilvēki. Nu, cik ilgi tas cilvēks lai pensijas vecumā ies uz darbu? Jāreitinās, ka mums nevis samazināsies par 7, bet mēs skatāmies, mēs 10 gados mums samazināsies par 12, un tad mums jākļūst efektīvākiem, kā vēl aizpildīt šos atlikušos 5, kas būs aizgājuši jau pensijā. Tā kā mums tas nav tā, ka mēs gribam uz rītdienu, uz pusdienlaiku samazināt uz pusi. Mēs vienkārši apzināmies, ka 12% samazinājums ir neizbēgams tuvāko 5, 7, 10 gadu laikā. Mēs šodien radām apstākļus, lai varbūt būtu pašvaldībai motivācija 7, 8, 9% kaut ko paskatīties, optimizēt. Bet dzīvē tas varētu būt pat līdz 12, jo tāpēc, ka cilvēki aizies pensijā. Un jauns cilvēks, kas grib iesaistīties pašvaldības sektorā vai valsts sektorā, aizvien grūtāk piesaistīt. Nu, tie ir apstākļi, kuriem jārēķina. Tas nav tā, ka mēs gribam vai jums nekas neizdosies. Bet es saku, tādi ir fakti, kas gaida mums 10 gadē. Ļoti žēl, ka jums nav atbraukuši kāds no Siguldas pārstāvju, jo es tieši vairāk biju gatavojusies uzdot tos praktiskos jautājumus. Tad es jums pajautāšu, varbūt jūs varēsiet atbildēt. Viena no lielākām problēmām Mālpils pagastā patreiz ir tāda, ka
Visi mūsu labākie darbinieki, kurus mēs nominējam kā gada cilvēkus, tiek pārrunāti uz Siguldas novadu, jo tur maksā lielāka nauda. Kas notiek apvienošanās gadījumā? Tātad šīs te paša saucamās algas, kas ir atkarīgs no pašvaldībām, viņas tiek izlīdzinātas, un tātad Malpils novada skolotāji, pirmskolas izglītības iestāžu skolotāji, viņi visi saņem tāds pašas algas kā Siguldā. Un vai šis te nenotiks, un varbūt mūsu labākie kadri atgriezīsies beidzot atpakaļ? Nu, ja mēs runājam par konkrētu pašvaldības izveidu, protams, ka pašvaldība būs vienota, kopīga situācija un atalgojuma sistēma. Ja jums būs vienota izglītības sistēma, tad, protams, ka nebūs jau tā, ka vienam maksās mazāk, mums jau likuma noteikts, pedagogiem noteikti tās likmes. Pedagogi ir atsevišķi stāsts, var diskutēt tur, piņemsim, par slodzēm, nezinu, tur sociālo jomā, vai tik daudz būs Mālpilī darba tam sociālajiem darbiniekam, cik ir Siguldā vai otrādi, par slodzēm ir diskusija. Bet likmes jau pašvaldībā vienot ar atalgojumu sistēmu. Nav jau tā, ka Siguldā ir tiesības noteikti divreiz lielākas algas nekā, piemēram, Mālpilī. Kopīgi. Procentuāli var noteikt kādi? Procentālais mainās par tā, ka pašvaldībā ir tiesības noteikti arī prēmijas un piemaksas dažādi par darba efektivitāti. Ko dara daudz pašvaldības, sevišķi pierīgā? Redziet, pašvaldībās darbiniekiem ir griezti noteikti, bet pedagogiem ir minimāla alga noteikta. Viņiem griezti un nav. Nu jā, bet pašvaldība orientējās uz to, cik daudz pedagogs kādu darbu veic un pa pilnu slodzi. Protams, ja nodrošina pilnu slodzi, arī veic dažu pašvaldību, bet cenšās jau pirmām kādām pašvaldību izpildīt minimālo likumu. Ja pašvaldībai ir rocība, viņi, protams, stimulē, lai viņiem būtu vairāk. Bet, ja mēs runājam par kopīgu Siguldas novadu, nu nebūs iespēja diskriminēt vienus darbiniekus pret citiem pie vienas likmes, sociālais darbinieks Siguldā, pie pilnas slodzes, būs tikpat pilnas slodzes darbinieks arī Mālpilī. Viņš būs Siguldas apvienotā novada sociālais darbinieks. Nu nevar būt, ka vienā nodaļā cilvēki strādā ir labāki un otrā nodaļā sliktāk. Tas jau ir... Bet tad jau mēs nepazudīsim. Mūsu labākie, protams, cilvēki, teicu, atpakaļ, mūsu labākie cilvēki atnāks atpakaļ un beidzot mūsu bērndāzos un skolās būs mūsu labākie kadri. Tagad viņi sēž Siguldā visi un alažos. Nu labi, visi nē. Bet jebkurā gadījumā tas kā kundze stāsta, tas ir jā, labs piemērs, bet būs kopīga saimniecība, kopīga saimniekošana. Un arī tai bērndārzā būtībā jums būs apstākļi labāki, ērtāki, ko spējas nodrošināt cilvēki, jau iegriezīsies un dzīvos. Nu. Tātad, ja Krimuldā sociālie pabalsti ir lielāki, tad arī pacelsies visā Siguldas novadā. Par sociālajiem pabalstiem savādāk. Mēs par algām runājām tikko. Par sociālajiem pabalstiem sekojuši, bet arī, ja mēs runājam par apvienotā novada, par konkrēti par Siguldas novadu, nav jau tiesības pašvaldībai disponēt kādu iedzīvotāju grupu pēc teritoriālās vienības. Ja pašvaldība nosaka, pieņemsim, nezinu, skolā bezmaksas pusdienas, tad tās būs bezmaksas pusdienas visās Siguldas novada skolās. Tu nevar noteikt sociālo kādu aktivitāti vai palīdzību vienai skolai, vai vienam bērndārzam, vai vienam sociālajam centram, vai kaut kādai vienai iedzīvotāju grupai. Tu nevari, nezinu, černobiliešiem maksāt pabalstu Siguldā, bet Krimuldā nemaksāt. Ja? Tas būs būtībā pārkāpums, un es domāju, ka atbildīgās instances to rēģies. Bet tāpat laikā mēs pirms divām nedēļām bijām Krimuldā, tagad otrā. Topošo novada galā, un tur uztrauc tieši šis pats nevienlīdzības jautājums, kurš šobrīd ir, es nezinu, kā ir Mālpilī, bet par labu krimuldiešiem. Runa ir par pašdarbības kolektīviem. Tur gan tērpus iegādāties, gan transportu dod Krimuldas pašvaldību par brīvu. Siguldā tā nesot. Jautājums ir, es nezinu, kā tas būtu jums atkal, bet pievienojas, šis vienotais būs Siguldas standarts, kas nozīmē, ka perifērijā iznāks patiesībā dārgāk pašiem maksāt, un tad kas tad, ja Siguldā, kā viņi teica, stāv konkursus uz to, lai tiktu kādā deju kolektīvā vai kurī, es savukārt Mārpilī tiklīt būs šī cena pašdarbība vispār var iznīkt. Pirmkārt, uzsvērt vienas būtisku lietu. Šī nav apvienošanās ar Siguldu vai pievienošanās Siguldā. Šī ir jauna novada izveide uz jauniem pamatiem. Un būtībā tad, kad izveido sanāks 21. Gadā uz ievēlētie deputāti, viņi nolems, kādus atbalstīs un kā neatbalstīs. Un es pilnīgi pārliecināts, un nevienās vēlēšanās tā vēl nav bijis ar iepriekšējos sasaukumos, kas ir lielajos nodos, ka kādā, teiksim, nozīmīgā vietā, kur ir runātīgi un zinoši cilvēki, neievēlās pašvaldībā. Jebkurā gadījumā jūs tā patām būsiet pārstāvēt jaunajā domē.
Tas tā nav. Es varu apgalvot pats no savas pieredzes. Es nāku no maza pagastiņa Vilces pagastā dzīvo Jelgavas nodaļa pašā Lēšmalē. Manā nodā dzīvo 26 tūkstoši iedzīvotāji. Manā pagastiņā dzīvo 1000 iedzīvotāji. Un liekas, nu bezcerīgi. Mums iekļūt domē, kuras 13 pagasti, 17 deputātu un no manajā ar 1000 var iekļūt. Mēs vienā sadaugumā viņiem divi no Vilces ievēlēt. Tas ir atkarīgs no tā, cik cilvēks ir. Cik aiziet balsot? Cik aiziet balsot? Cik cilvēks ir runātīgs, spēj pārliecināt, politika ir, mēs politiķi tirgo cerības un iedzīvotāji cerības pērk. Un tās ir tās vēlēšana būtība. Un nav tā, un šobrīd nav tādas pašvaldības, arī mums ir pastāmies pa visu Latviju, ir lielas un mazas, bet ir lielajās pašvaldībās. Nav tā, ka ir visi ievēlēti no pilsētas vai visi ievēlēti no laukiem. Vai visi ievēlēti no viena pagasta, kur ir lielākais. Sigulda, jā, tas ir viens no retiem izņēmumiem. Es piekrītu. Bet pēc ir pilnīgi pretējs piemērs ir Talsi, kur visi ievēlēti ir no laukiem. Un neviens talsnieks nav ievēlēts. Nu, taču dzīve vēl tie talsnieki kaut kā ir. Ielas remontē un tā tālāk. Tā bija toreiz deputātu un iedzīvotāju izvēle, ka viņi ievēlēja Jāni, Pēteri, Andeņu un Grietiņu. Nākamajā sasaukumā jūs dosieties uz vēlēšanu un jūs izvēlēsies citu Grietiņu, Andeņu, Pēterītu un Ilzīti. Un tas būs izšķirs, vai Ilzīte ir čakle, politiķi, runātāji, mācēja sev pārliecināt, jūs pārliecināt, spēs jums atnest kādas pārmaiņas un pārliecināt par savām pārmaiņām, ka tas nepieciešams. Ne jau tā nav, ka tie, kas tur tagad sēž 15 vai 17 Siguldā, tie svētie, kuri tur mūžos sēdēs. Katru sasaukumu ievēl citus. Un arī mani nākamajās vēlēšanās neievēlē Jelgavas novada domē. Jūs diezgan bieži neievēl. Jā, bet no tā nav jābaidās. Tas ir normāls process. Cilvēki piedalās un ne vienmēr visi olimpiādē dabūs zelta medaļas. Un tāpat tā vēlēšanās, tas ir process, kurā tu piedalies. Tev ievēl, ir jāpriecājas, neievēl arī un jāmācās no savām kļūdām un jādomā, ko nākošajos sasaukumos vai ko jaunu piedāvāt. Un varbūt tā ir apziņa, ka jāmaina nodarbošanās un jāiet kaut ko citu darīt. Man vēl par tiem sociālajiem pabalstiem, ja varbūt jūs varētu vairāk pastāstīt, jo es kā daudz bērnu ģimenes pārstāvi, mazliet painteresējos, kas notiek Siguldas novadā, tāpēc es arī to praktisko piemēru. Piemēram, mums atmaksā bērniem, bērndaudz bērniem, pagasts patreiz 50% no ēšanas. Siguldā ir 30%. Mums atmaksā patreiz 50% no pulciņiem bērniem, bet Siguldā tāds pabalsts vispār nav, ja palīdzība. Tas nozīmē, es uzreiz domāju no sevi, kā trīs bērnu mamma, ja, ka man izejas negūs, man tai Rīgā jāatgriežās strādāt tā vai tā, jo ja es gribēšu visus tos trīs bērnus sūtīt uz pulciņiem, tas man izmaksās ļoti dārgi. Jo patreiz jau vienam bērnam ir trijos mēnešos 400 eiro, es atvainojos, ja, nu tur nu, tā ir kā ir. Tā kā šis arī variants, es neticu, ka Sigulda tagad pakļausies un, teiksim, pārliks to labāko pozīciju, kā ir citos novados, kurus viņi, nu, paņems klāt. Es neticu, ka tā būs. Mums līdzīgs situācija bija diskusijā Jaunpilī, kur Jaunpilē šeit bija nobežījušies par skolēnu brīvpusdienām. Viņiem pilnīgi visām klasēm brīvpusdienas, tukumā tikai pamatskola. No tad jautājums, nu, apvienosies, ko tad? Un tas ir jautājums arī bija ministram šādi tipi jautājumi, vai šajā pārējais posmā ar likumu šos sociālos iekarojumus, kur jau attiecīgos novados ir, vai ar likumu var likt saglabāt jaunajā novadā? Nu, nav plāns tādu saglabāt un arī uzdot pašvaldību, jo katrai pašvaldībai kaut kāda sava rocība. Nav tā, ka tās visas 119 ir vienāda rocība un apvienojoties 39, viņas būs atkal vienādas. Protams, viņām būs katram savi izaicinājumi. Un tas atkal ir jautājums par to, kādus deputātus mēs ievēlam un kas ir viņu prioritāte. Es jūs pilnībā saprotu, es arī esmu trīs bērnu tēvs un es redzu katru dienu, ko nozīmē mēs pulciņiem. Bet pašvaldība pēc būtības nav uzbūvēta tikai daļ tā, lai mums būtu pulciņi, deju kolektīvi vai kas tamlīdzīgs. Pašvaldībai arī jārūpējas par attīstību. Un piemērs ir tajā, piemēram, Smiltenes novadu piesaukt par piemēru. Kas Smiltenes novadā šis un tas kādu laiku tiešām nebija tik draudzīgs ģimenei, kā gribētos. Bet viņi to laiku bija iedzīvotāji mēģinājuši izskaidrot, viņi daudz naudas investējuši
uzņēmumi darbības vidas sakārtošanā. Viņiem šobrīd ir ļoti daudz darba vietas. Un tagad, kad ir daudz darba vietas, viņi to ietaupīto, ieguldīto naudu, ko ir atpelnījuši šobrīd, ieguldīja tieši šādās lietās. Un viņi, pieņemsim, šogad kļuva par ģimenei draudzīgo pašvaldību Vidzemē. Tas ir veids, būtībā pirmā gadā pašvaldībai, lai būtu ko izdalīt, ir jānopelna. Es nezinu, nevaru ielavīties tagad Siguldas budžetā. Es nezinu, kāda viņam tā rocība. Varbūt viņiem nav tās rocības, kāpēc viņi ir izvēlējušies būt netik draudzīgi ģimenei un neprasa un jūs to atvēlēt šo naudiņu. Bet tas viss ir saistīts ar pašvaldības redzējumu nākotnē. Mums ir jāsaprot, ka tikai privātā sektora darba vietas ražošanā nākotnē, 10 gada, 20 gada, tas ir tas veids, kā rītdien nopelnīt pašvaldību budžetu. Darba vieta pašvaldībā tas nav ieguvums budžetam. Šodien mēs saņemam no to, ko mēs iekasējam, no to mēs izmaksājam. Tas mums jāiekasē vairāk, nekā mēs ieņemam. Katru gadu pašvaldībai jādeicās kļūt efektīvākai. Un tas ir izšķiršanās. Es jūs pilnīgi piekrītu. Un es esmu, pieņemsim, īsu brīdi dzīvoju šobrīd Rīgā un varu atzīties. Rīgā neko neatmaksā. Ne centu no pašdarbības kolektīviem. Jā? Un man, es zinu, kas ir cik maksā katrs nodarbības. Es jums tūlīt dokumentēšu par to tie pieņēmumiem pašvaldības. Es vēl aizvien nesaprotu, jūs kā valsts jūs varētu paskatot, ja? Teiksim, tad, kad jūs pieņēmāt izmaiņas uzņēmuma ienākuma nodoklim un iedzīvotāju ienākuma nodoklim, kad tika, tagad tiek apliktas dividendes ar uzņēmuma ienākuma nodokli, nevis iedzīvotāju ienākuma nodokli, ja? Šie te ienākumi visi aiziet valstī, nevis pašvaldībā. Pirms tam no iedzīvotāja ienākuma nodokļa pašvaldības saņem kaut kādu naudu. Šeit jau jūs vienkārši esat paši ar savu likumdošanu nogriezuši kaut kādu daļu ieņēmumu pašvaldībā. Cik es saprotu, kaut ko jau kompensē tur, nu, kaut kādu daļu, bet es nedomāju, ka saņem visu. Jo tagad jūs to politiku uzlikāt tādu, lai uzņēmumu makstā no dividendēm, teiksim, tos nodokļus. Un tas nodoklis ir daudz lielāks nekā iedzīvotāja ienākuma nodoklis, ja 10% mums ir uzaugšs ar 25 uzņēmumu ienākuma nodoklis, tad valsts saņem patreiz vairāk nekā agrāk tika aplikts. Toties pašvaldības neseņem neko vai tur kaut kādu kompensāciju, es nezinu, tur īsti es nezinu, jo es neesmu pašvaldībā. Tas ir tas, par ko es stāstīju, ka tas ir visa ministriju iespēju platforma šī reforma un arī Finanšu ministrija plāno izmaiņas pašvaldību finansēšanas kārtībā, un tad, kas šobrīd notiek, ka tikai finansējas no iedzīvotāju ienākuma nodokļa, 21. Gadā varētu būt, tas tā nebūs. Pirmais piedāvājums, ko mēs esam piedāvājuši, un Finanšu ministrija šobrīd strādā, un tas ir Finanšu ministrijas kompetencē, bet mēs ar viņiem kopā strādājam, ir tas, ka 70 par 30 jāsadala proporcija ienākuma nodokļa, respektīvi darba vieta, dzīves vieta, un tas arī dod motivāciju nākotnē veltīt līdzekļus uzņēmējdarbības attīstībā, jo ja tavā, ja tu esi guļam vagons, pierīgs, tas vairāk skar pašvaldības, bet tās, ka šodien ir maksātājs, pie šādas proporcijas visas kļūst par saņēmējām. Būtībā nauda aizceļot tur, kur cilvēki strādā attīstības centros. Tad būtībā nodoklis pārorientējās tur būs pieejams vairāk tādos nodos, kuros rodās darba vietas. Tas bija viens izaicinājums, kas ir šobrīd dienas kārtībā. Nu, tad jau vēl mazāk. Nē. Siguldā ir darba vietas, jums arī darba vietas, jūs nodokļi nogulsēs tajās vietās, kur ir darba vietas. Mālpilī attiecībā pret izdzīvotāju skaitu kvistā strādā 600 strādnieki, Vudpro strādā tūk pie 150, Sidgundas, tikai lielākie uzņēmumi. Un Sidgundas kukzāģetavā strādā apmēram 70-80 cilvēki. Procentuāli pret iedzīvotāju skaitu liels skaitlis. Liels skaitlis, ap 40% strādā. Cik strādā šajos uzņēmumos izņemot Sidgundas kukzāģetavu mālpilieši? Kā jūs domājat? Grūti prognozēt. Es domāju, ka neliela daļa. 30%. Jā, bet ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka Mālpilī nav kur dzīvot. Nu, un vai valstiski mēs to varētu kādreiz risināt arī? Pirmām kārtām. Nu, jāapstāsts, ka šī valsts iekārta nebūs tā kā padomju laikos, kas būvēs dzīvokļus. Tas ir pašvaldībām pašvaldības un komersanti cieši sadarbību. Pašvaldībām neliec. Ir vairāk piemēri, gan Valmiera, gan Smiltene ir būvējis mājas. Tie nav īres dzīvokļi. Smiltene īres dzīvokļu māja. Tas ir jautājums pašvaldības prioritātēs un vēlmē to darīt. Protams, šodien ir grūtāk saņemt kredītu šāds mājas būvniecībai. Tā nav.
var saņemt šobrīd līdzekļus aizņēmumus visiem Eiropas fondiem, visiem ir pieejami. Ne, nav pieejami ne fondu aizņēmumiem. Ir rinda arī uz Eiropas fondiem? Finanšu ministri apgalvo, ka rinda iesot izdodas novembrī. Tā kā es to pārbaudīšu. Ja vienīgi novembra beigās saku. Nē, bet nu viņiem kurā gadījumā Eiropas fondos visas naudas, kas fondus piesaka pašvaldības, visām tiek iedots. Kas jā, nedod tādiem aktivitātiem, kas nav Eiropas fondu, bet nākošajā gadā, pieņemsim, ir aktivitāte bērnu dārzu celtniecībai, bērniem dārziem, kam ir lielāka rinda par 100 bērniem, tādiem pašvaldībām ļaus ņemt kredītus jaunu bērnu dārzu būvniecībai, lai šo jautājumu risinātu. Tā kā katru gadu būs kāds mērķtiecīgs programmas, kas dos iespējas šādas aktivitātes realizēt. Bet nav jau jārēķinās, ka ne tikai vienīgais veids, kā uzcelt ēku, īres ēku pašvaldībā, ir pašvaldības aizņēmums valsts kasē. Jāskatās arī privātā sektora investīcijās un publiskā privātā partnerībā. Tie ir veidi, kā privātā sektora iesaistīt aktivitātes jūsu pašvaldībā. Es daļai varu paskaidrot attiecībā uz privāto fondu, ir tas piemēram patiem Alpilī dzīvokļus. Kad pēc nevarētu būvēt, pirmām kārtām jau ir arī banka nostāja, bet reiz Malpils neatrodas tajā zonā, kas varētu būt tīri interesanti uz aizņēmumiem dzīvokļu iegādē, jo tur ģimenes, kas iet pat ir izspējīgi nomaksāt kredīti, ir pirmās iemaksas virs 40% prasa, jo mēs neesam tajā zonā aprīgu. Ņemot vērā to, ka jau pat tagad, kad mēs esam kā savs novads atstāja tādu, mēs būsim pie Siguldas, mēs būsim uzreiz Siguldas zonā, mēs tāpat paliekam. Ārpus šeit zonas. Vienkārši tur arī neviens uzņēmējs nebūvēs šeit māju, zinot, ka mēs jau esam tā saucamā degradētā vide. Labi, pieņemsim, Siguldā ir ražošana, protams, viņiem nav tādā līmenī, kā mums arī, nu, mājas viņiem ir uzbūvēts, bet tagad apvienojot mūs ar Siguldu, tas nenozīmē, ka pēkšņi visi varēs iegūt dzīvokļus Siguldā un braukt šeit strādāt. Mums strādā no Līgatas un daudzām citām vietām. Loģiski, kad piedāvāt šeit dzīvot, mēs viņiem nevaram patreiz, ir minimālas iespējas, bet tas nenozīmē, ka var izvēlēties arī dzīvot Siguldā, jo tur arī nav kur dzīvot. Un neviens tur netaisās būvēt, tāpēc vairāk mājas vai pēkšķi Siguldas būvmeistars būvēs Malpilī tikai tāpēc, ka mēs esam viņu novadā. Nu, ēkas nebūvē tāpēc, ka jūs esat vienā vai otrā nodā, bet tāpēc, ka ir ekonomiskais izdevīgums. Es piekrītu, ka ir problēmas reģionā ar būvniecību, bet tas ir attīstītāju jautājums. Nu, pēc būtības, redz, Siguldā mājas būvē cilvēka pērk, ja būs tirgū pieprasījums, būvēs arī Malpilī. Pieprasījums jau ir dot kredīti. Privātā sektora uzņēmējiem šādus kredītus dod, un es neredzu problēmu, un arī valsts, ko arī aizrāda valsts kontrole gan Smiltenē, gan Valmierai, kad, nu, mīļie draugi, bet, nu, vajadzētu kā privātajiem būvēt tās mājas un nodarboties ar īres dzīvokļiem. Pašvaldība nav tie padomu laika, kad varētu būt īres mājas. Taisnība, bet tas, ko Dobis priekšsēdētājs teica, ka arī iedzīvotājiem, lai viņi varētu nopirkt to dzīvokli, tiem jau banka nedod tos kredītus. Jā, taisnība, piekrīt, tā ir problēma. Es pats esmu reģionā dzīvojošs un uzņēmējs tajā pusē un ļoti grūti saņemt, kad es piekrītu. Bet tā nav Mālpils problēma vai tā nav mūsu Vilces problēma. Tā ir kopējā valsts un bankas attieksme un būtībā mūsu kopējās kredīta likmes un kopējās, teiksim, banku sistēmas. Un mēs ceru jauno bankas prezidentu, Latvijas bankas prezidentu, mums mainīsies kādi makroekonomiskie piegājieni un risinājumi. Nebūs, varbūt, mēs tik konservatīvi savu kredītu portfeļu veicināšanu. Es domāju, arī ministrijai jāiet ir ar šādu vienotu balsu un pozīciju, lai atslēgtu bankas kredītiem. Pašlaik viņi tā nobijušies. No naudas atmazgātājiem, ka pat nevienam godīgam cilvēkam kredīti nedod. Piekrīt, tā problēma ir, mēs esam pārbijušies no viskaut kā, un godīgi jāsaka, es neesmu nekad bijis Lemberga kunga aizstāvis, bet tik cik daudz, ko mēs ņem tagad ierobežojumus gribam noteikt, un man aizdomu drīz viņu uz veiklām maizi nelēdīs pirkt, jo, kas zina, viņš ka neietekmē pārdevē. Tā kā es nesaku, ka pie mums ir visi kārtībā, bet mēs ejam soli pa solim, lai sakārtotu vidi, kurā mēs dzīvojam. Neliels jautājums. Labi, tā apvienošana ir, mums bija jādod arī slēdziens par to jauno likumu, kas ir tieši uz apdzīvotu vielu tikumu. Man ļoti patīk tā viena sadaļa, ka pašvaldība, kur administratīva teritoriālās reformas ietvaros apvieno, var uzņemties aizņēmumu galvenajam citas ilgtermiņas saistības, iznomāt pašvaldības nekustamo īpašumu, kā arī atcerināt pašvaldības kustamo nekustamo mantu, kuras pārdošanas vērtība pārsniedz 50 000 vai 0,1 no pašvaldības pamatlīdzekļu vērtība, tikai pēc tam,
kad saņemts apvienojamo pašvaldību finanšu komisijas pozitīvs lēmums. Šī finanšu komisija izskatās tā, ka mēs esam četri novadi priekšsēdētāji, ir tā komisija. Tātad, ja neviens no komisijas locekļiem neiebilst, lēmums tiek pieņemts bez balsošana vienojoties. Ja iebilst kaut viens no komisijas locekļiem, par lēmumu balso. Un lēmums tiek pieņemts, ja par to nobalsojušo pārstāv vismaz pusi no attiecīgo pašvaldību iedzīvotāju kopskaita atbilstoši aktuāliem iedzīvotāju reģistra datiem. Tas nozīmē, Siguldā 18 tūkstoši ar kapeigām, saskaitot kopā Malpils, Krimulda, Inčakalns, mēs esam ap 17 tūkstoši. Tātad mēs varam, ja kaut vienā reizē Mitrevičs iebilst mūsu budžetā plāniem vai vēl kaut kā, mēs realizēt budžetu nevaram. Tagad iznāk tā, ka ja šodien bija jāskatās šis jautājums, es nezinu, vai viņš pieņems, nekur presē nebija. Likums tāja spēkā ar pieņemšanas brīdi, ja to pieņem šogad, kādā veidā, teiksim, mēs kā pašvaldības vadītājs var sagatavot nākamā gada budžetu, plānot ieņēmums, ja es, piemēram, pēc tam dabūšu taisīt grozījums, jo varētu iebilst, nu, teiksim, mežu pārdošanai, nomai, iepirkumam, aizņēmumam. Jāsaprot, ka mēs rītdien plānojam dzīvot kopā. Un tā saimniecība jāsāk plānot jau šodien kopā. Mums vēl skumjāk jums stāstu arī stāstīt no 1. Janvāra saimas lēmumā par 2020. Gadu budžeti noteicis, ka ar 1. Janvāra šī vērtēšanas komisija ir varam. Un līdz likuma pieņemšanas brīdim varams būs tas, pie kā jānāk pašvaldības asmiņot visu darījumu lielāk par 50 tūkstošiem, jūs esat lasījis budžeta likumu. Tas ir stāsts, kad jūsu kolēģi, neteikšu, ka Malpulīkā pārkāpumi ir, bet ir pašvaldības, kuras sarac, kad pēc reformas viņiem nav politiskā potenciāla, un, diemžēl, tirgo mežas, tirgo zemes, tirgo karjeras par samazinām cenām valsts kontrolē norūpējusies. Un Finanšu ministrija nāstāt priekšlikumu, jā, no 1. Janvāra visi darījumi lielāk par 50 tūkstošiem jāsaskaņo ir varamā. Ja, bet daudzi pa maziņām summām. Skatīsimies, mēs būtībā mērķis ir, ka nevis iztirgot visu tā, kad aiz tur kaut ūdens plūdi nākamajai pašvaldībai paliek, bet pašvaldībai nākamajai arī jāreiknas ar to. Un jāskro situāciju, nu piemēram var izstāstīt. Skatīt komisiju bija tikko jautājums Finanšu ministrijā. Eiropas projekts Carnikavā, Belo Taciņa, Ento miljonu, tur 2 vai 3 miljonu apmērā. Bet Ādris saka, mums nevajag to Belo Taciņu. Mēs neesam gatavi, viņi šodien paņem kredītu, kuru atmaksās pēc 20 gadiem. Tas ir 100% apņemšanās, kad Ādažu visa apvienotā novada teritorija noņem. Tā ir tā diskusija savā starpā un pierādīt tiem jaunajiem spēles dalībniekiem, kad Velo Celiņš ir izšķirīgāks nekā jauna skola vai jauns bērndars vai jauna iela vai jauna ražotne. Tie ir izšķiršanās. Vienam ir rekreācija prioritāte un viņš ar rekreāciju ir nonavicis pie tā, ka viņam iedzīvotājs skaits sarūk. Otram ir prioritāte kaimiņam uzņēmējdarbības attīstība, viņam iedzīvotāju skaits pieaug. Mēs redzam, ka tikai caur uzņēmējdarbības darba vietām mēs redzam to attīstību. Ja tad nodokļu ieņēmumu un budžetā būs brīvi līdzekļi, lai lūdzam veloceliņam, bet tad, kad ir darba vietas. Un to ir smiltina pierādījis dzīvē. 10 gados intensīvi ieguldot, viņam šobrīd ir laiks un enerģija un nauda, ko ieguldīt arī kaut kādās rekreācijas lietās, attīstīt tur. Atpūtas zonu, parkus un tā tālāk. Bet es pirms darbs, pēc tam parks. Vienkārši Aldas sakot. Es nerunāju par tiem. Atvainot, kā tas ir kopā ar vispār tad ar demokrātiju Latvijā. Ja pirms diviem gadiem bija vēlēšanas, Malpils iedzīvotāji deleģēja 9 cilvēkiem darboties un pilntiesīgi rīkoties Malpils teritorijā. Tagad jūs ar vienu lēmumu tos 9 cilvēkus pataisat par dekorācijām, kuriem te īsti nav nekādas svaras lemšanas viņa teritorijā. Jo pēc to vietu likuma iznāk tā, ka Siguldas mērs noteiks, ko mēs drīkst. Nē, kopīgās atpulses noteiks. Kopīgā, bet vienam Mitrevičam ir vairāk balsis nekā pārējiem trijiem kopā. Tā kā tas nozīmē, ka viens Mitrevičs var darīt to, kā viņam liekas šī potenciālā nākošajā novadā. Un ja jūs sakat, ka mums vēl būs vispār uz Rīgu jābrauc kaut kas skaņot, tad
Varbūt tos 9 uzreiz atlaižat vaļā, paliek priekšsēdētājs un darbinieki. Ieliek administratoru un visu. Neieliks, visi ir ievēlēti un līdz 21. Gadam jums ir pilns tiesības būt faktus deputāti. Saukties par deputātu, kur nav kurš tikai tas gods, bet nekāda teikšana nav. Paliks tādā variantā, kā pirmīt runājumu, varēs tikai noteikt šito soņu taisam vai netaisam. Jo kas mūsdienās ir 50 tūkstoši, tas nav nekas. Jā, es jūsu bažas saprotu, kā deputāti. Mēs remontējam, tur ir 30 pāri tūkstoši par pliku remontu bez PVN. Un tagad vēl kaut kādu papildus vai kas pienāk klāt. Beigās iznāk, mēs pat ģimenes ārstam privātu praksi nevaram izremontēt bez kaimiņu deputātu saskaņošanas vai braukšanas uz Rīgu. Tas kaut kāds pilnīgi mazs. Nē, bet ar to ir jāsarunājas. Nav, politika ir sarunāšanās māksla. Nu, nevar būt situācija, ka pieņemsim ik pēc 6 kilometriem uzbūvēt skolu. Ja? Un cilvēki vienkārši savstarpēji nesarunājas. Un vienkārši tas ir veids, kā izšķirties, ka tai 20. 21. Gadā neuzbūvēs nepamatotīgi skolas, bērntārus, vēl kaut kā lietas, kuras nāku. Jo jāapstur, ka šodien uzņemoties saistības jums, Valsts kasē, jūs nemaksāsiet praksis nevienu centu par viņiem, viņi maksās kopējais iedzīvotāji, kas dzīvo Krimuldā, kas dzīvo Siguldā, un tāpēc visiem ir jāprasa viedoklis, ko jūs par to domājat, kad mēs gribam būvēt vienu skaistu lietu, bet maksāsim mēs visi kopā. Vienkārši klausoties jūsu uzstāšanos šodien, paliek pavisam skumīgi. Jūs kā ministrijas, kā ministra padomnieks, valdības pārstāvis, sāksim ar to jūsu tad laika atpakaļ monologu par valsts attīstību perspektīvām. Paklausoties tā, ka laukos drīz nebūs nekā. Jūs visu tā, ka scenārijs ir tāds, iedzīvotāji nebūs, ceļus jums nevajag, nekā nebūs. Ja mēs vēl izstrādājot pašvaldībai teritorijas plānojumu 2007. Gadā, kaut kas neatceros precīzi tos gadus, kurā bija, to mēs visi sapņojam, kas mums nebūs visās pļavās cels mājas, darba vietas būs, bērni dzims, Sidgunas skolē mēs ņēmām kredītu, izremontējām vēl vienu stāvu, lai būtu tiem potenciāliem bērniem, kas nāks, kur dzīvot. Tagad pagājuši 10 gadi, kopš arī pēdējās reformas, kad ar solī, ka viss būs baigi labi. Un tagad jūs atbraucat no Rīgas, mēs klausīsimies kārtnīs reklāmās stāstīt, cik būs labi pēc apvienošanas, tad jūs pasakat, ka laukos vispār vairs nekā nebūs. Man vienkārši, tā ir jūsu interpretācija. Paklausieties pats no malas, ko jūs stāstījāt. Bet es jums saku, nu, protams, var dzīvot visu laiku tādā iedoma pasaulē, ka rītdien būs labi. Bet mums jau jārēķinās ar tām prognozēm. Tās prognozes nav tikai, kuras veic varams. Veic visādas institūcijas dažādas prognozes. Arī pašvaldībai uz viņām jārēģē un jābūt gataviem būt mainīties. Bet jums jau valdības pārstāvjiem bija jābrauc un jāstāsta, ka prognozes ir tādas, bet mēs darīsim... Mēs esam šeit, tāpēc jums stāstam. Mēs bijām vasarā stāstījām. Mēs esam 9 mēnešus šai valdībā. Mēs nevaram atbildēt par 10 gadiem, kas ir bijis. 10 gadus jums bija tiesības ievēlēt savus priekšstāvus, vest novadu uz attīstību. 10 gados, nu, diemžēl, nav izdevies, kā gribējās. Valdības kopīgā politika ir tāda, ka no laukiem visi mūk projām. Tā nav valdības politika. Tā ir būtībā kopējā ekonomiskā situācija, kad darba vietas klasiskās nozarēs, kas ir lauksaimniecība, mežsaimniecība, mazinās, jo modernizējās, un traktori, kas ar šodien ar vienu hektāru rītdien ar divreiz vairāk, un traktori modernizējās, cilvēki, kas strādā klasiskajās nozarēs, mazinās. Un tur tas ir neizbēgnams fakts. Un tas otrs ir izaicinājums pašvaldībai, vai spēja piesaistīt investoru šai teritorijai nelauksaimnieciskās ražošanas attīstībai. Attīstības centros viņus piesaista. Nu, būvē tās rūpnīcas, ir Pierīgā, ir rajona centros. Kāpēc esam noticies jūsu pakstā? Es jau to nevaru jums atbildēt. Mums ir rūpnīca. Ļoti labi. Rūpnīca. Par ko jūs sakat, kāpēc jūs tukši tad ir? Jums ir rūpnīca. Viss kārtībā, kur cilvēks strādās. Nav cilvēku. Tas nav arī, un turklāt tās bija valsts skolas, kur vienkārši pašvaldībai bija jāpārņem, pēc tam konstatē, ka nevar nofinansēt. Tajā skaitā aizsardzības ministrijai mēs piedāvājām pa brīvu tās sēks, tikai nākat ņemat, viņi izvēlējās ieguldīt līdzekļus un būvēt tukšā vietā. Tā kā arī tas nav. Attiecībā uz investīcijām, jūs varat mums stāstīt vai nestāstīt. Investīcijas nemainās no tā, vai šeit ir 3000 iedzīvotāji vai 15000. Protams, darba vietas varētu prognozēt, bet ne jau vienmēr, teiksim, uzbūvējot rūpnīcu uzreiz, protams, ka nestrādā visi šeit vietējie.
Man kā uzņēmējai, piemēram, ir pilnīgi vienalga, ja es izvēlējusies šeit būvēt, man primāri tas, vai šeit ir noteikta infrastruktūra. Un, teiksim, ja tas ir kaut kāda konkrēta darbība, teiksim, biznesa, man ir ostu biznesa, kas ir tur, kur ir jūra, ja tad vai lidlauka, tas nevarēs būt nekādā veidā Malpelī. Ko jau arī teica Ināra attiecībā uz tiem nodokļiem, bija ļoti senos laikos, 90. gados, ka uzņēmējiem varbūt arī bija izdevīgi kaut kā strādāt vai darīt to, kad arī no, tad skaitījās peļņas nodoklis, kas bija, tas daļēji procentuāli arī piekriti pašvaldībām. Tad tagad tas sen vairs nav. Maina reforma iedzīvotāju ienākumu nodokli, neapzinoties situāciju, ka, protams, palielinoja iedzīvotāju ienākumu nodoklis pašvaldībām samazināsies kopējais apjoms. Uztaisīt kā īpašo to speciālo dotāciju, ko mēs saņemam, bet to saņem gandrīz vai visi. Atkarībā no tā, tagad paskatieties, salīdzinat Malpili un Liepāju. Cik Liepāja saņem dotācijā? 11 miljonus. Liepāja milzīgākais attīstības centrs, otra osta, speciālā zona. Kāpēc tur nav investīcija? Kāpēc, piemēram, mums kvists vai Dāņi vai Norvēģi Nīderlā uzbūvēja šeit rūpnīcas un strādā, bet nevis Liepājā, kur ir osta klāt, kur viņi varētu savus mājas pārvadāt pat tiešo pa jūrseļiem. Tā ka nevienmēr ir situācija tieši tā. Tīri teorētiski, protams, jūs varat pieņemt apvienojot, varbūt pieaugs kaut kādas investīcijas. Bet uz ko tās investīcijas? Lai investīcijas nepieaug no iedzīvotāja skaita. Ja atalgojums varētu pieaugt, protams, pieaugs arī iedzīvotāja ienākuma daļa automātiski. Bet neviens nav tur, ko jūs rādījāt savu, tur, kur bija tie 7 miljoni. Uz vienu pašvaldību tā dotācija ir 62 tūkstoši. Uz vienu. 62. Mēs esam četras pašvaldības. Vienai pašvaldībai es izlasīju visu to, kas man atnāk. Iedzīvotāju skaiti, jā. Apvienojuši četras, tātad procentuāli uz vienu vienību bija 62 tūkstoši mēs saņemam administratīvē, tas pēdējais. Tajā laikā mums nācās likvidēt internāta skolu. Darbinieku skaits ir mazāks nekā pašvaldība. Mums uz tikai uz pabalstu, atlaišanas pabalstu izmaksām vien bija vairāk kā 44 tūkstoši. Nevienā reizē, nekur es neesmu dzirdējis, vai valsts ir, teiksim, uztaisījis sev drošības pilvenu tam, kad arī tirgu varētu parādīties vai nu nevajadzīgi speciālisti, vai arī patiešām ir tādi, kas izmantos tos un aizies bezdarbnieku. Labi, tagad uzliku uz 8 mēnešiem, kā saprot, jo bišķiņ tā kā regulējās tas. Tādi aprēķini nekur nepanāk. Nekur es arī neesmu dzirdējis, kā darbosies varam ministrija. Tagad varams apkalpo 119 pašvaldības, tad apkalpos ap 40 pašvaldībām. Nekur nav teikt, ka jums samazinās štati, vai arī baigi daudz jūs tur ietaupīsiet kaut ko. Manuprāt, tur pat varbūt ministrija vairs nevajadzēs. Tā kā teorētiski mēs varam spriest, ka būs labāk. Praktiski neviens pat iedomāties nevar, kā tā situācija izvērtīsiet. Tas nu ir absolūts fakts. Un ja teiksim, mēs varam plānot to budžetu un prasīt. Protams, kad es šaubos pie patreizējās situācijas, kad tiekoties pašvaldību vadītājiem, kāds tur baigi spītēsies un kaitēs otrai pašvaldībai, protams, ne, jo jāiet uz vēlēšanām būs. Bet tā situācija diezko labi neizklausās, tas nozīmē, ka saprot, ka kaut kas nelabi būs, bet kā lai to noslēp vai izdara, neviens nesaprot. Tas ir tāpat kā komisāri visās sēdēs skaidroja, ka mēs zinām, jūs tūlīt ņemsiet kredītus un pēc tam kaut vai mums ūdens būtu. Un tagad mēs nevaram paņemt, iegūt kredītu pat ļoti būtiskai ielai pie pirmskolas izglītības iestādes, kur ir katastrofālā situācija, lai nodrošinātu bērniem normālu nokļūšanu uz šos iestādie, jo, piemēram, es zinu, ka Daugavpils uz Tropu ezeru stāv rindā uz tieši 800 tūkstošiem, kas mums varbūt pat daļa tikai būtu vajadzīga, lai peldošo promenādi izbūvētu. Ļoti daudz jautājumu no viena galva mēģināšu. Varbūt neatbildu. Bet es gribētu. Protams, kad uzņēmēji izvēloties vietu, neizšķir, cik liela ir pašvaldība. Bet svarīgākā lieta, ko mums vajadzētu atcerēties, un pašvaldībniekiem arī ļoti pie sirds vajag likt. Pašvaldība ir jāizpilda 111 funkcijas šodien. Un tā nav runa, kad mums ir jārunā tikai par pieturas vietas noteikšanu vai
nezinu, laternu izvietošanu. Tās ir vesela virkne funkcijas, kas ir jāpilda. Tā nu vēsturiski iekārtojies, kad mēs varbūt kādreiz varēja runāt par otrā līmeņa pašvaldībām, un, bet mēs esam rajonus veiksmīgi noveduši tur, ko viņi ir. Rajonu vairāk nav, 10 gadus dzīvojam ar vienu līmeņu pašvaldību. Un pašvaldībai šobrīd nav neviens diskusijās mēģinājis piedāvāt, ka funkcijas skaits mainītos. Līdz ar to mēs kā varams piedāvājam, ka šai pašvaldībai arī turpmāk šīs funkcijas jāizpild. Un lai šīs funkcijas izpildītu, pašvaldībai ir vajadzīgi lielāki resursi. Otra lieta par uzņēmējdarbību. No kā radīsies investīcijas? Mautos nodus ir 89 nodus grupā, kuri nesaņem Eiropas fondus, kas ir lielie priekš investīcijas un uzņēmējdarbības infrastruktūras izveidošanas. Jo mēs saņēmām? Nu, 3-3-1 un tā ir drusiņi bija, bet 5-6-2 jūs nesaņemiet. 5-6-2. Respektīvi, 5-6-2 ir lielās naudas, ko dot pašvaldībai veidot infrastruktūru un izveidot visu uzņēmējumu, lai viņš šeit ierastos. Būtībā 50% var ieguldīt pašvaldību Eiropas saņemības līdzekļus, otrs 50% ieguldīt investors un līdz var pašvaldībai izbūvēt ceļus, pieslēgumus, pat telpas, viss izbūvēt uzņēmējumu, kas nepieciešams šajos fondos. Šīs šobrīd nav pieejams. Un dzīvojot mazā nodā, šādas naudas arī turpmāk nebūs pieejams. Lai būtībā šeit ievilinātu jaunu investoru, un viņš nav tā, ka viņš brauc gan, domā, oh, skaista vieta, Mālpils iebraukšu kaut ko attīstīt šeit. Viņš izvēlās to vietu, kur viņam ir labāki apstākļi vai mazāki ieguldījumi, kas viņam dzīvē jāveic, lai savu ražošanu pirmo, teiksim, nezinu, zābaku ziepi vai radiatoru var uzražot. Tās pašvaldības izvēles, kur viņi izveido industriālo zonu, senlajā vai nesenlajā. Tomēr pašvaldībai ir gan atpūtas zona, gan arī kaut kur jābūt arī vietai, kur attīstās uzņēmējdarbība. Šajā programmā nākošajā plānošanas periodā, šī bija 300 miljonu šādām šīm aktivitātēm, ka pašvaldības ieguldījums pamatā nonāca ar attīstības centros, tādai pašā Daugavpilī, tādai pašā Liepājā. Bet nākošajā plānošanas periodē noteica, ka šī nauda jāiegulda ir pašvalda attīstības centru funkcionālajā teritorijā, respektīvi, latviski sakot, lauku, pašvaldības lauku teritorijā. Šās naudas ir vairāk, ir trīsreiz vairāk nekā šajā periodā, tas respektīvi ap miljārdu eiro jāiegulda tieši uzņēmējdarbības vides radīšanai, lai ienāktu investors mūsu un jūsu un visās teritorijās. Tās ir pašvaldības spēja šos līdzekļus apgūt, būt līdzvērtīgs partners, kas spēj šos projektus realizēt. Tas ir tas stāsts, par ko mazai pašvaldībai šodien tas ir liekts, un mēs gribam vienkārši šo netaisnību novērst. Mums ir vesela grupa 89 pašvaldības, kurām šādi fondi šajā periodā vienkārši nepienācās. Tāpēc, ka lielie sadalīja visu sev, un mēs piedāvājam, sadalām visiem, un tā nauda būs pieejama. Jautājums, vai Mālpils un vai Siguldas novads būs gatavs attīstības savās programmās to visu paredzēt, apgūt un iegūt. Bet iespējas valsts dod trīsreiz lielākas nākošā periodā nekā šobrīd visiem. Un es nesaprotu, kuri baža, kāpēc uzņēmēji to negribētu. Ja uzņēmēji grib kaut ko attīstīt, pašvaldībai pretiem jābūt ir labam partnerim, kas gatavs izbūvēt, investēt, piedalīties projektā. Tā kā es jūsu, teiksim, tādam pesimistam neredzu pamatu. Nu, tad, kad uzņēmējs grib radīt darba vietas un pašvaldībai jābūt gatavai viņam palīdzēt. Un pretējā gadījumā nav tā, ka nu, tu gribi, tu attīsti. Nu, nav tas uzņēmējs, viņš tomēr apstāsts pie viena ir kāda noteikuma, pie otra, pie trešā vai piektā. Un tāpēc bieži vien Latvijā uzņēmēji paskatās, painteresējās un uzbūvē Lietuvu, Igauniju to savu rūpnīcu. Tikai tāpēc, ka ir kaut kāda apstākļa, kas ir pieejami vienam, kas varbūt nav pieejami citiem. Ir vienkārši arī ličnajā vai Jāņīja Krieviski, sako. Protams, ir viena nozīme, ka uzņēmējs nāk, teiksim, tas, kas, ka viņš pat taisno var ienākt, jebkurā laikā mums domē ir runāt, jebkuru jautājumu. Tas, protams, ir, pie mums ir daudz vieglāk nekā pie Ušakovis līdz šai dienai nevar nokļūt, neskatoties uz to, kad viņa mājā ir bijušas sēdes. Viņa vairs nav, jā, paspēja aiziet. Attiecībā uz visiem tiem lieliem novadiem, jūs pieminējāt Daugavpils. Daugavpils saņem no dotācijām 27,5 miljonus. Daugavpils novads saņem 8 miljonus. Par kādām investīcijām variet runāt, ja pat tik lieli novadi, kad saiziet kopās, nu viņš tagad pēkšņi kaut kas uzlabosies, viņi paņems kārtējo kredītu vienalga vai stropēdā peltošai promenādē vai rūpnīcē kāda. Viņiem ir gan rūpnīca, gan arī atpūtas zona. Tas normāli, ka viņi sakārto. Kārtība ar ielīdzināšu fondu ir netaisna, tāpēc mēs piedāvājam finanšu ministriju pie šāp strādā un uz 20. Gadu būs cits finansēšanas modelis. Nedos visām pašvaldībām, kā sadīt naudu uz galviņām, tērēt, kam grib. Nu, nav normāla situācija, ka šodien ādažiem jāiemaksā,
bet viņu izmaksā Rēzeknē, kas brauc bezmaksas sabiedriskajā transportā. Sabiedriskais transports nav. Ādaži ir iemaksātāji. 900 tūkstoši tikai. Rīga iemaksā 64 miljonus, Ķekava 5 miljonus, Mārupi 6 miljonus. Ādaži vispār bet tie, kas iemaksā, tā naudiņa aizplūst tā, daudz kur tādās aktivitātēs, kas nav pašvaldība tiešā funkcija pildīšanai. Un jebkurā gadījumā pašvaldībai nākotnē plānojas maksāt tām lietām, kas ir nepieciešams. Skolā, pieņemsim, viena bērna izskološana maksā, piemēram, 1000 eiro, pašvaldība pati nopelna 600, 400 piemaksās izlīdzināšanas fonds, nevis dos naudu vienkārši tāpēc, kad jums pienākās. Tā, Madze Pauda, man ir jums vēl jāpagājas jākonsultējas. Jūs jau esat sēdējuši 2 stundas, kaut ar Lasmeņu kungu mēs diskutējām mazliet vairākās, no apmēram stundu. Kuram vēl būtu jautājumi, ko jūs gribat izrunāt vēl bez divām paceltām rokām, kas jau regulāri mums ļoti aktīvi šodien piedalās, bet vēl citiem kādi jautājumi ir, būs, nebūs, tad mēs dodam vārdu šiem pašiem mūsu visaktīvākajiem un tad varēsim arī diskusiju noslēgt. Lūdzu. Šie jautājiet, jā. Jūs pieskārāties pašvaldībām tik daudz funkcijas, tad varbūt valsts varētu padomāt, ka tās funkcijas varētu samazināt? Nevis tīri uz teritoriālo reformu izvest. Varbūt, ka būtu jāpienotās būvvaldes, varbūt, ka būtu jāpienot citas funkcijas. Bet tās ir tā pašvaldību uzdevumā. Būtībā tā situācija sekoši vēsturiski. Bet jūs varbūt maņemiet to uz valsti. Es izstāstīju drusku vēsturiski, kā tas ir izveidojies. Un tad arī tagad pašvaldībās kaut kādas grūtības, paņemiet jūs tagad uz valsti. Vēsturiski, 9. Gadā, kad bija divas pašvaldību līmenis, kur bija rajona pašvaldības, kas bija otrā līmeņa pagasts pašvaldības. Pašvaldības un pašvaldības savienība priekšgalā bija ļoti visnaskākie, un pašvaldības pašas ļoti vēlējās visas tās rajona funkcijas saņemt sev novados. Tad, kad izveidojas 19 modelis un saprata, ka varbūt nav un ne visas var to izpildīt, tad iznāk kā iznāk. Bet mēs jau tos rajonus esam 10 gados nolikvidējuši. Nav vairs tās rajona mantas, kurā atgriezties, kurā nav ne ēku, ne kur atgriezties. Vienā daļā, nu jums varbūt ir, bet vienā daļā viņas ir nopratizētas, vienā daļā vēl kaut kas ir izveidojies. Sistēma tā, kas bija iepriekš, kur bija divi pārvaldes modeles, viņa ir sagrauta. Mums viens no piedāvājumiem, kas ir stiprināt plānošanas reģionus, kas nav vēlēta pašvaldība kā rajona pašvaldība. Bet tas arī ir cieši saistīts ar to, ka katra funkcija, piemēram izglītība, visdārgākā funkcija pašvaldību tīklā, maksā noteikti naudu. Tad tas nozīmē, ka no pašvaldību budžeta šis apjoms naudas jādod ir plānošanas reģionam, nevis paņemiet skolas jums, bet mums iedzīvotāji nodaudz paliek mums citu funkciju izpildēji. Tas nozīmē, ka no jūsu budžeta 30 līdz 50% kā no kurai pašvaldībai aizceļot plānošanas reģionam. Pašvaldību savienības kongresā, kurš ir pacelt roku, atdot izglītības? Neviens. Tā ir diskusija, un arī izglītības ministrija nav gatava veidot ar citu sadarbības partneri, kuru vēl mēs nezinām, kāds tas plānošanas. Plānošanas reģionam šodien ir ļoti vāji. Viņi nav tādi, ka viņi ir stipri un enerģiski, un katrā reģionā ļoti dažādi. Ministrija ir tas, kas veido politiku, un viņai jābūt pretīm līdzvērtīgs partners. Tā lielā pašvaldība, runājot ar ministriju, ja viņi redzēs, ka arī nākotnē plānošanas reģionam kļūst stiprāk, tad varbūt varētu nodot izglītības funkciju. Bet šodien mums ir tikai viens vienīgs līmenis, un šim līmenim izveidojas tikai tāpēc, ka pašvaldības pašas to darījušas ir. Mums bija mīkstais variants starp citu iepriekšējā valdībā, kā mazināt šo problemātiku. Bija piedāvājums strādāt sadarbības teritorijās, kas ir nozīmē paliekam 119 modulī, bet kopā daram būvvaldu, kopā daram izglītību, nu, respektīvi strādājam lielajos nodos ar entajām vadībām. Nu, tāda maigā apvienošanās. Kāds viss beidzies, jūs ļoti labi visu televizijā redzējāt. Pašvaldības notorpedēja un valdība noraidīja. Mēs šobrīd esam situācijā, ka pašvaldības pašas pretojās jebkādiem uzlabojumiem. Bijuši veidi viņiem dzīvot divos līmeņos, paši sagrāva. Bija variants dzīvot sadarbības teritorijās, pašas atteicās. Nu, tagad ir tas situācija, ka, diemžēl, ir tas nepatīkamākais variants, ka valsts spiež. Nav tā, ka šī reforma radusies 19. Gada 25. Martā, ka šī valdība sāka strādāt. Mēs jau vēl nepaskatāmies, teiksim, mazos novados, kāpēc ir tik daudz deputātu, kāpēc ir vajadzīgi 9, kāpēc nebūtu varētu vēlēt 5, piemēram, pēc iedzīvotāju skaita, kāpēc vajadzīgi šie 17 ir. Bet kāpēc Igaunijā uz Igaunijas teritoriju ir 89 pašvaldības un Latvija būtu pirmā Baltijā? Ticiet man šīs funkcijas. 40 bija jau plānots, ka būs mazāk. Nu, uz deputātiem nav tas lielāks ietaupījums. Otrām kārtām,
mērķis jau ir šīs funkcijas padarīt efektīvākas. Deputāts tas ir līdzeklis, kā, kas mēs runājam, jā, samazinās administrāciju, bet patiesībā šo funkciju kopā darīšanu. Nu, labs piemērs ir Liepājas rajons, kuri 8 novadi saiet vienā tega nodā. Nu, viņam ir 8 būvvalsts, 8 izglītības iestādes, 8 sociālie centri. Nu, protams, kad izveidojot vienu kopīgu, viņi varat to darīt efektīvāk. Varbūt jums neatiks izpilgt tas, ka jums tā 3 novadi saiet kopā. Bet ir tā, ir tā 4, bet ir tādi novadi, kas ir, nu, nu, ir tā kā ir. Un viņi vienkārši gaida, viņi paši nevar apvienoties. Likums, protams, neaizliedz nevienai pašvaldībai. 10 gadus bija tiesības apvienoties, kā jūs redzat, neviena nav teikusi. Nu, mums nesanāk, mēs gribam iet kopā. Neviena. Nu, un pats šobrīd arī, nu, visi gaida, kad valdība piespiedīs. Neviens jau negrib mainīties tā uz priekšu. Tā realitāte ir tāda, ka pašvaldībām ir ļoti dažādas. Un pierīgā, un būtībā jūs atiesat Rīgas areālā, un to nevar nolikt vecais Rīgas rajons. Ir daudz savādāk, bet, piemēram, aizbraucot tomēr taisnā 100 km pašvaldības daudz vājāks. Mums mazākajā pašvaldībā deputāts ir ievēlēts mazākais deputāts ar 30 balsīm. Kādu pārstāvniecību mēs varam runāt? Varbūt viņa ģimenes locekļi var tikt, viņi ir tikai ievēlējuši. Nu, mums ir jāiet uz to, ka normālā pašvaldībā viena deputāta ievēl starp 500 un 1000 iedzīvotājiem. Tad ir normāli, kad viņš pārstāv kaut kādu sabiedrības daļu, viņš var piecelties teikt, es esmu tur tādu un tādu ciemu pārstāvis, ja? Bet es pārstāvu 30. Ko es pārstāvu? Tās ir tās izvēles, mums ir jāiet uz lielāku atbildīgāku politiku. Deputāts nevar būt situācijā, ka tas ir vienreiz mēnesī, viena stunda, es atnāku, nobalsoju par priekšā noliktiem dokumentiem. Deputātam arī jāstrādā līdz tajā domas darbā. Tas nav tā, ka tā ir balsošanas mašīna. Bet tad viņam būs jābūt kā Rīgas deputātam? Nu, visticamāk, ka viņš lielākā novadā būs ar lielāku atalgojumu. Nu, nu, kāds tas par deputātu, kurš šobrīd ir pašvaldības, kur saņem 5 eiro, 5 eiro par sēdi. Un pēc tam ir pašvaldības, kas lūdz valdībai, lūdz samazinās deputātu skaitu, jo deputāti atbraukšu uz īriju lasīt zemenes, mums nav kvoruma. Ir tāda gadījuma Latvijā. Nav jau tā, ka tas viss, ka vat jūs redzat tikai savu situāciju, bet mums, mēs redzam kopējos, ka deputāti negrib par 5 eiro sēdiet uz darbu. Bet jūs teicāt, visi gaida, ka valdība piespiedīs. Vai jūs domājat, ka ar piespiešanu tapsiet mīlēts? Mēs jau nedēļ mīlstības. Nē, bet tā tautā saka, tas nav tā, jūs tur arī pa Anniņām un pa Ilzītēm runājāt, tas ir arī tā bišķiņ padomājot. Vai jūs tapsiet un jūsu tauta taps mīlēt? Mēs apzināmies, ka neviens politiķis, kas veic valstī reformas, nav iemantojis ne viņa vārda nosaukt ielu, ne viņam piemineklis uzcelts. Bet mēs apzināmies, ka sabiedrība nevar turpmāk atļauties. Jā, bet pūtas iela jau ir Rīgā, tā kā nevajag uztraukties, viņš ir sarā uz gataviem augļiem. Jāsaprot viena lieta, kad sabiedrība pārāk dārgi maksā par pašvaldību darbu kopumā valstī, mums ir vienkārši neizbēgami jāvirzās uz to, ka pašvaldībai jābūt efektīvākai. Tas nav runa par to, vai... Lielāks algas, bet mazāk cilvēki. Mani krasināja godīgi sapot ministra atbildes Siguldā. Precīzi nepateikšu vārds vārdā, bet kad es biju students, mani ievēlēja studentu, kā sauc to arotbiedrību, padomē, un man bija jāveic netradicionālas reformas. Un viņš atbildēja man. Es nezināju, kāds būs iznākums. Un tā tas jautājums arī palika par reģionālo un teritoriālo reformu. Droši. Viši garāk, tā, man pieņemsim to iebildumu, pret tā apvienošanas principā nav. Es, nu, okei, okay, jāiet laikam līdz viss, bet tā kā jūs arī pasniedzat, tā kā arī Agris teica pirms tam, ka jūs sakat, laukos nekā nebūs. Viss būs, es tā neteicu. Jā, jūs teicāt 12% nost, 7% nost. Tas ir realitāte, tas nav tā, ka es cilvēkus tagad vairs līdz pensijā, viņi iet pensijā. Jūs runājāt ļoti ilgi, paklausieties, no sākam jūs. Jūs visu laiku sakat, ka viss būs slikti, viss būs mazāk, bet kā tas ir? Tā ir ne jau pašvaldības politika. Jūs sakat sakārtot uzņēmēju darbībai vidi. Nu, ko var sakārtot, ja pieņemsim daudz, kas neiet un bija pieņemsim valstī krīze, ja kā jūs atceraties? Tā krīze bija dēļ pašvaldības. Pašvaldības deva kredītus, visu to kārto, visas lietas. Tā bija valsts politika. Un tā bija jūsu politika, ne jau tikai, ne jau pašvaldības. Mūsu. Jūsu. Visi mēs, gāju uz vēlēšanām nivelēt to saimnes deputātus, kas noveda gan krīzē, gan kas izved no krīzes. Krīzes nav izvesta. Sāksim to, krīze nav beigusies. Viņa jums Rīgā kantoros ir beigusies. Mums laukos viņa principā nav beigusies.
Tā kā jums ir sava darba mašīna un savas darba viss, vai ne, tad jums viss ir beidzies. Mums tas, kas jānopelna visiem, vēl jānomaksā jums. Jums tad līdz ar to viss ir kārtībā. Un ko jūs gribat no pašvaldības? Jūs tagad samazināsiet, cik tur 180, cik tur miljonu būs vairāk naudas. Nu kā viņi var rasties? Nu kā viņi var ieekonomēt? No tiem deputātiem, kuriem te 5 eiro pa sēdi tiek maksāt? Nav jau tikai deputāti. Ir liela saimniecība okay. Katrā pašvaldībā. Paņemam Mālpils pašvaldību. Kas samazināsies? Cik cilvēku? Jūs gribat teikt, ka Siguldas novads tagad būs, pieņemsim pašvaldības policija, pieņemsim. Mālpilī, cik pašvaldības policijas solīt lūdzu? 3. Siguldā, nu, pieņemsim ir 20, 25. Tad jūs gribat teikt, ka Siguldas 25 pašvaldības policijas tiks galā ar visu reģionu galā? Nu, netiks. Būs jāņem jauni cilvēki labi. Tie jaunie cilvēki strādās par neko? Nestrādās. Būtība jau nemainās. Cilvēki vienkārši, tas, ka vienkārši tie Mālpils pašvaldības policijas braukās uz Siguldu, būs Siguldā viņiem darba vieta, viņi pēc tam brauks atpakaļ uz Mālpili. Būtība mainās, nemainās, mainās degviela tikai, ko pats cilvēks sponsorēs, respektīvi parastais cilvēks, kurš maksā jums nodokļus, lai jūs varētu stāvi braukāt uz šeit un runāt šitā te. Nu, bet kāpēc jums ir sajūta, ka pašvaldību policistam jābrauc uz to Siguldu? Ja viņam ir jāpilda pakalpojumi Mālpilī, viņš jau tāpat šeit strādās. Kāpēc viņam bezdarbniekos palikt? A, ko tad viņam citu darīt, ja viņam? Viņš te patrā būs, nav tā, ka jums te aizliegs visu tiedu un aizdīs visu Siguldu. Nē, jūs nesaprotat jautājumu. Tieši tā, tas nav nekur zvanīts. Otrām kārtām, lai es sāktu darba vietu, man jādodas uz darba vietu. Nu, es neticu, ka mums šeit būs kaut kāds atsevišķi darba vietas punkts. Tāpēc jau arī ko teica, ka vajag no Siguldas braukt un kādam stāstīt kaut ko runāt, kas būs vispār. Mēs neviens neko nezinām. Visi tikai pieņem, jūs ko runājat, tas arī viss ir tikai skurstenī rakstīts. Neviens nevar pateikt, kā būs. Un ko ievēlēs un ko nolems. Tas ir tikai visi pieņēmums. Varētu būt, ka būs tā. Mēs rosināsim to. Finanšu ministrija varbūt skatīs to. Bet konkrēti jau nekā nav. Jums jau ir taisnība. Nu? Tiešām viss ir atkarīgs no tā, ko jūs pēc pusotra gada ievēlēsiet. Nevis no tā mēs, cilvēki. Jūs ievēlēsiet. Jūs Siguldā ko ievēlēsiet. Nē, jūs. Nē, jūs arī Siguldā. Nē, protams, arī Siguldā. Taisnība. Nu, bet jūs arī nevarat paprasīt precīzi. Nu jā, bet jūs... Bet, nu, ko jūs man prasat? Jūs prasat, ko ievēlēs 21. Gadā? Nē, nu, bet es nevaru prognozēt vēlēšanu rezultātus. Jūs vienkārši saki to, ka nevar prognozēt, kāds būs rezultāts. Daudz jūs lietas, protams, nevar jūs prognozēt. Jūs sakat, būs labāk, būs iekonomējums, viss. Bet kā jūs zināt, ka būs iekonomējums? Bet kā ir prognoze? Tāpēc, ka speciālisti strādājuši un izprognozējuši. Bet varbūt tā doma jaunā, kas būs Siguldā, viņi pateiks, ka nē, mēs neko negatēsimies ekonomēt. Mēs darīsim to tālāk, kā bija. Un tad pēc būtības tas viss, kas notikās, viss pa velti. Tad jūs savukārt tiem deputātiem, kuri šeit brauks pirms tam vēlēšanām, var prasat, ko jūs darīsiet ar mūsu naudu, ko mēs maksājam nodokļus. Jūs taisties ietaupīt, izdarīt pa nulēm vai vēl vairāk aizņemties, lai kā tas pasaka. Un tādā atkarībā no tā jūs viņu varat ievēlēt vai neievēlēt. Kaušām vienkārši. Savādāk. Demokrātiskā sistēmā, par kur mēs te runājam, citādāk jau nav. Bet ja domas priekšsēdētāji pajautāja, cik procentuāli pieņēmums, cik procentuāli var ievēlēt no Mālpils deputātus? Siguldas domē. Bet jums jau arī Lasmu kungs atbildēja. Nu, liekas, tu vēlējies par rītiem nav vērts iet. Tas nav atkarīgs no aritmētikas, tas ir atkarīgs no cilvēka aktivitātes. Tas ir visu tā. Protams, tur aritmētika spēlē lomu, es piekrītu, bet tā nav tā, kas to nosaka izšķur, kas to izšķur. Es domāju, mēs jau ejam vēlreiz par Iņķi to pašus jautājumus, ko esam jau reiz izrunājuši. Ne, es apsolīju vārdu šai kundze vēlreiz, jo tā kā mēs, un tad mēs arī vārdu slēgam. Man vēl ir jautājums, vai jūs varat nosaukt konkrētos kritērijus, pēc kuriem jūs izvēlējāties Siguldas novadam pievienot Mālpili? Kāpēc es to jautāju? Protams, viens bija iedzīvotājs skaits, es sapratu, pēc kā to visu darīt. Teritoriālais, jā. Bet tieši šie te, tās lielākās lietas mums no Siguldas ir ļoti daudz kas atšķirīgs, piemēram, par izglītību, es jums pateikšu. Mums ir brīnišķīga skola, kurā darbojās uz interešu iekļaujošo izglītību. Tas ir apmācā asistentus, un mūsu skolās var mācīties arī bērni ar īpašajām vajadzībām. Siguldas novadam šī tendence ir pavisam savādāk. Viņi iziet uz to, lai gimnāzijās būtu labāki rādītāji. Tur bērni ar īpašām vajadzībām tiek sūtīti uz Moriju, es nemaldos vai uz Moriju, ne? Teiksim, ja es tagad padomāju, un labi, man īsti saskarē to nav, man nav īpaši bērni ar īpašām vajadzībām,
Bet es nezinu, vai mākulieši ļoti gribēs, ka viņu bērni tiek vesti uz mori, un viņi vairs nevarēs Mākulis vidusskolā mācīties ar visiem bērniem kopā. Kaut vai tādas lielas lietas, es nezinu, kā jūs izvērtējāt, teiksim, ja? Bet Siguldē ir ļoti daudz, kas atšķirīgs no tā, kā Mākulis strādā. Viens strādā uz kaut kādiem rezultātiem, augstākiem rādītājiem, otrs atkal bišķiņ vairāk uz to sociālo jomu un tam līdzīgi. Un tāpēc mēs esam atšķirīgi. Un tieši man baida tieši šis te. Bloks, jā, visa sociālā joma, kas ir ļoti būtiski atšķirīga Siguldē ar Mālpili. Kurā gadījumā jums šī sistēma būs kopā jānoveda kopīgā sistēmā? Atšķirīgā sistēmā noteikti nevarēs dzīvot. Par to, ka jūs izmantojat šīs iespējas un dodiet bērniem iespējas mācīt arī pašām vajadzēmēs, sirsnīgs jums paldies, un īstenībā izglītības ministrija daudz, kur uzsver, un es pieņemsim, nesen viesojos Grobiņā, kur no, parastajā skolā, nevis kaut kur morē vai kaut kur specializētā skolā bērni nonāk ar īpašām vajadzībām, bet ir ikdienas plūsmā skola piemērot, nepieciešamie speciālisti un tā tālāk. Un tās ir tās rekomendācijas, ko pašvaldībai izglītības ministrija ir izvirza, un aizvien stingrāk viņas izvirzīs. Un izglītības vidējā mācība ciklā aizvien vairāk, tur ir kriteriji pieaug, ja mēs skatāmies par, ja tiešām tā izglītības sistēma sakārtošana kādu brīdi notiksies. Tur diezgan daudz jaunu izaicinājumu, arī šis jautājums par piekļuvi skolās un par integrāciju klasēs ir viena no prioritātēm. Tā kā es domāju, ka tā nevajadzētu būt, kad ietu atpakaļ, kad visi ies vienās skolās un otrās skolās. Daudz kur citās pašvaldībās, tas ir norma. Jā, viņi to sāorganizē, viņi jau to izdarīja, un tātad ar mums būs ļoti līdzīgi ar Mālpili. Ja viņi to izdarīja ar Allažiem un... Mori un Nītauri un Siguldas bērni tiek speciāli ar autobusu organizēt aizvest uz mori, teiksim, tie, kuriem ir tie sliktākie rādītāji vai kaut kādi, nu, ar īpašām vajadzībām, tad es nedomāju, ka mums būs kaut kas diži atšķirīgs. Un, es gribētu jums teikt, tieši būs tā, ka jums būs atšķirīgāk. Tas novads, kas ir Siguldas novads, nevajag skaitīties, kā viņam tur tagad iet, jums būs jāveido jauns novads, ar jaunām tradīcijām un ar jauniem pienākumiem un atbildībām. Un jums būs jāpild tās izglītības ministrijas rekomendācijas par skolu integrāciju. Tas, ka viņš šodien Siguldā to nedara, tas ir slikti un nākotnē tas mainīsies. Jūs piedaloties šajā kopējā sistēmā palīdzēsiet viņiem mainīties ātrāk. Un ja tas nenotiks ātrāk, to darīs izglītības ministrija, jo izglītības ministrija esmu ticies tieši par to Grobiņas gadījumu, es vienkārši vienā konkursā balvojām viņus par to, ka viņi ir veiksmīgi realizējuši šādu projektu. Bet tur ir normāla situācija, ka visās klasēs ir iespējams mācīties šodien bērni. Ticiet, man jums ir lemšana. Labā roka izglītības jomā patreiz Siguldas bērndārzos vecāku padomēs jau stāsta, ka Mālpils vidusskolai vairs nebūs 10. līdz 12. klase. Tik līdz apvienosies, 10. līdz 12. klase vairs nebūs. To viņi vecāku padomu sapulcēs jau stāsta. Tas jau. Ir trīs vai jūs skolā tātad. Izlūdīs ministri nodeiktiem kritērijiem. Sakarā to, ka bet lai skolu atvērtu un vai aizvērtu kādu no mācību ciklu, lem pašvaldību. Un tie kritērija ir tas, ka bērnam, ja viņi tur ir tie bērni, tad jānodrošina tā izglītība. Man liekas, jums ir 120 bērni jābūt vidusskolas ciklā, ja tas lielajām pilsētām bija 150, pārējiem bija, liekas, nu vai vēl mazāk. Bet, ja kurā gadījumā, ja jūs atbilst kritērijiem, nu nevar slēgt vidusskolu. Bet šodien kritērija vispār nav noteikti, izglītības ministrija nav, tā sazīt, nav šo jautājumu tendēta. Šodien var atvērt arī ar vienu skolnieku vidusskolas klasi, ja pašvaldība to grib, un tāda ja gadījuma Latvijā ir, ja kur atver ar ja diviem bērniem 10. klases, piemēram, Latvijā. Ja šīs atbildes būtu, nebūtu jau problēmas pret to reformu, bet tās atbildes ir pārāk niecīgas un maz. Un galvenais jau, kas cilvēkus interesēja, runājot ar cilvēkiem? Vienādi pakalpojumi. Nevis vienādi e-pakalpojumi, bet vienādi pakalpojumi. Ko nozīmē vienādi pakalpojumi parastam cilvēkam? Tas ir braukšana autobusā. Vai viņa būs bez maksas tā kā visiem Siguldā? Jūs tikko teicāt, ka tas nav pamats saņemt no izlīdzināšanas fonda un vizināt Rēzeknē pasažierus pa brīvu. Jā, jo viņi izlīdzināšanas fonda saņem. Jā, Siguldā arī. Jā, tas ir diskusija par to, kas ir pašvaldībā nevar aizliegt. Tātad galvenais ir, vai būs vienādi pakalpojumi. Vai par apkuri būs jāmaksā vienādi?
Ko pateica, tas jau nav... Tur ir savādāk, tur ir noteikts regulātori, tur ir noteikts zonas. Tātad visu to vajadzētu pasniegt, kas tad būs, kas nebūs. To cilvēki nezin. Nu, to pirmā, ka nevar izstāstīt divās stundās. Otrām kārtām es aicinu jūs ne tikai diskusijās aicināt varam ministri, mēs esam gatavi braukt kopā, bet par izglītību jārunā ar izglītības ministri, jo viņi ved politiku. Mēs radām tikai apstākļus, lai viņiem būtu labāki sadarbības partneri reģionā. Ar par labklājības problēmām, jā, ar labklājības ministri, labprāt aiciniet ministri brauc un tiekās. Mēs paši uzprasamies, mēs gribam stāstīt par savu reformu, bet reforma tā ir platforma, kurā mēs radām apstākļus citām pašvaldībām. Lasmen kungs vēl pēdējais jautājums. Jā. Pēc pēdējais nevar nedot vārdu vīram, kurš iedev jums balsu un skaļu arī man. Paldies, jā. Nē, man nav pat jau... Nē, es mēģināšu izstāstīt savu redzējumu un jūs vai nu pasakiet jā vai nē. Es ļoti uzmanīgi klausījos, ko jūs stāstījāt. Tātad pēc jauna novada, kurš sauksies Siguldas novads radīšanas, Mālpiliešiem, Mālpils ciems, Sitgunas ciems, mums būs apmēram... divas balsis deputātiem, jo jūs pats teicāt, ka ir mērķis 1000 vēl vienu deputātu no 500 līdz. Tātad es rēķinu vidē, mums varētu būt 3 deputāti, kopā tur būs kaut kāda 17, pieņemsim, tātad mēs jau esam krietnā mazākumā. Mūs uztaisīs kā novad un pēkšņi mums būs pieeja pie investīcijām, lai aicinātu investors, kas man visvairāk uztrauc, šīs te darba vietas, paldies Dievam, Un mums ir jālūdz Dievs katru svētdienu Mālpils baznīcā par to, lai Kvists un Woodbro Mālpilī paliek. Bet viennozīmīgi es saprotu pēc jūsu stāstītā, ka mums, kā Mālpils ciemam un Sitgunas ciemam, vairs nav pilnīgi nekādu cerību uz nevienu jaunu ražotni. Jo atnāks investors, ja viņš tagad atnāk pie Solvita, Solvita viņam izklāt sarkano paklāju un iespējams bučot rokas, ka viņš ir atnācis. Bet, ja atnāks jauns investors, viņš aizies uz Siguldas novada domi, kurā būs tikai 3 Mālpils ciems, Sitgunas ciem deputāti, viņš pateiks, draugi mīļie, es gribu jūsu novadā ieguldīt 7 miljonus, uzcelt 5 daudzdzīvokļu mājas un gribu, lai mēs kopā strādājam. Viennozīmīgi, ka Sigulda, Krimulda, tā puse, nu beidziet, nu viņi taču nobalsos, celsim tajā pusē, tad es saprotu, ka mums nav pilnīgi nekāda cerība. Ne uz ko vairāk, jo izlēms jau tie deputāti, kur mēs būsim tikai tie 3, ja tagad mums ir šeit 9, kuriem jūs tulītās ar 1. Janvāri aizlieksiet strādāt pašiem noteikti. Mēs neesam valdīgi. Es par jums runāju, tāpēc, ka jūs viņus tagad pārstāvat. Nu tad, draugi mīļie, pēc tam mums vairs nebūs vispār nekāda iespēja. Pilnīgi nule. Pilnīgi. Jo mēs, protams, mēs ievēlēsim tos 3 labākos no Mālpils viennozīmīgi, vai pat varbūt tikai 2, bet viņiem jau tur nebūs, viņi pazudīs. Nu, paldies. Ja jāatbild vienā vārdā, kā jūs teicāt, es teikšu, ka nē, jūs pilnīgi pārprotiet. Pirmā kārtām lieta ir tāda, ka es jau stāstīju vairākas reizes, kad nedarbojas proporcionalitāte. Ja jums liekas, ka tūkstots ir tūkstots, tie tūkstoši, kas dzīvo arī Inčukalna, Krimulns un Siguldas novadā, arī balsos par jūsu mālpiliešiem. Un tas ir jautājums viens. Es jums stāstīju pašā sākumā, kā es, pieņemsim, ievēlēs Jelgavas novadā. Tā ir izšķirtnās, lai saņemtu šo balsu kopumu, nepietiek ar viena pagasta, teiksim, vai viena novada vajadzībām. Bet tas ir atkarīgs no tā, cik cilvēki labi, sirsnīgi, erudīti un tā tālāk. Ja Mālpilī būs, nezinu, 5, viņš ievēlēs 5, ja Mālpilī būs 10, ievēlēs 10, ja Mālpilī būs 1 erudīts cilvēks, ievēlēs 1, jo politiķus izvēlās vēlētāji, un tas nebūs izšķirīgi, un nebūs tā, ka, un tā līdz šim nav bijis, kā jūs stāstat, kad izveido Mālpils sarakstu, nezinu, Grimulda sarakstu vai Siguldas sarakstu, jebkurš būs vai apvienības vai partijas, viņi veido sarakstu, kas pārstāv visus novadus vai visus pagastus, jo viņiem ir svarīgi, lai vēlētājs aizjūtu pie vēlēšanu urnas, atrod sev pazīstamu uzvārdu. Protams, lielajā novadā ir izaicinājums. Viņš, protams, sarakstā nepazīst visus, jo krimuldieši nezinās mārpuliešu, mārpuliešu nezinās krimuldiešu. Bet tas sarakstā 1, 2 vai 5 ir mūsējie, kā sacīt jāsaka. Tad viņš balso par šo sarakstu. Tas, ko viņam patīk, viņš balsos par 1, 2, 3 vai 5 krāsu. Un varbūt sakrist kārtas tā, ka no katras krāsas ievēl un visi ir tie mārpulieši. Jautājums, cik jūs esat paši aktīvi un tajā piedalīties. Ja, protams, stāv malā un par to neapmierināt, tad
nevar sasniegt rezultātu. Cilvēkiem jākomunicē. Tāpat kā šodien šeit stāstu, kad reformai būs, jūs tāpatām dosieties uz Skrimuldu un sasties, ka mālpaliešiem mālpalieši palīdzēja Skrimuldiešiem padarīt Cilvēks ļoti labāk. Nu, tā ir tā priekšvēlēšana nu, darbība, kas deputātiem jādara. Tā ir tā realitāte. Par uzņēmumu darbību jūs arī pilnīgi nepareizi sapratāt. Es stāstīju, ka Sigulda nevarēs viena pati šo naudu apgūt. Viņai būs uzdevums to ieguldīt funkcionālajās teritorijās. Tas ir ārpus pilsētas robežām. Tad uzņēmējdarbības infrastruktūra būs jākārto ārpus pilsētas robežām šī Eiropas naudas, kas ir pieejams. Tad Siguldā nevar izvērt, tas būs noteikti ārpus Siguldas. Tas būs noteikti deputāta lemšanā, kur tas notiksies. Tas nebūs pilsētas centrā. Tas nevarēs pat notikt pilsētas centrā. Jo tie vektori, ko piedāvā Eiropas fondi, mainās. Kādreiz bija pilsētas sakārtošanas, nākošajā periodā tā parasākuma nebūs. Tagad būs funkcionālās teritorijas sakārtošana. Funkcionālā teritorija ir lauku teritorija, un tas vēl pasakotos. Bet kad principā būs tā, no kura būs vairāk deputāti, tam viss būs. Tā arī nav taisnība. Nu, es arī stāstīju, kāpēc tā nav taisnība. Tāpēc, ka politiķiem ir tendence gribēt ievēlēties atkal un atkal. Un to, kā rāda prakse, nevar izdarīt savādāk, ja tu tikai dari labu vienai, tev jādara visiem ir labi. Un pieņemsim arī aklāpēc pieredzes. Jelgavas novadā katru gadu iedzīvotāji izstāsta savu stāstu, ko viņi savu pagastā gribot teikt savu spēlēšanās Ziemassvētkos. Un katru gadu pašvaldība cītīgi var vai nevar cenšās realizēt iedzīvotāju gribu. Un katru gadu iedzīvotāji saņem to, ko viņi vēlās. Un visi saremontēts, ko viņi grib. Un viņi balso par tiem pašiem deputātiem. Vairākumā. Līdz ar to, lai runātu par to, lai nākamajā sasaukumā pēc 25. Gada ievēlētu atkal tos pašus, tiem būs 24 gadus jāpalīdz realizēt iedzīvotāju vēlmes. Vēlīdzot vēlmes, ja ir jūsu vēlmes, jūs teiksiet, mālpēc gribam šito. Mums tā nav, mēs par šitiem varētu nebalsojam. Tāda ir tā politiskā kārtība. Nav jau tā, ka Siguldā viss būs, jūs apmēram tur ar bāra bērni. Nav tā. Jūs vēlēšanās izvēlēties katru reizi tos, kurus jūs gribat. Un jums viņi liekas, ka viņi strādā labi, viņus jūs ievēlēsiet atkal. Un tie būs tie, kas jums mālpalī atnesīs tos uzņēmējdarbības, sakārtos to vidi, jo tā nauda būs pieejama. Jautājums, vai jūs mācēsiet politiski savstarpēji sarunāties, un tāpat kā Doms Rīksta uztraucās par šo komisiju, kurā būs jāvienojas, ko katrs tirgos pirks vai pārdos, tāpat būs savstarpēji jāvienojas, kuru teritoriju katrs cik daudz attīstīsim. Nu? Tā ir sarunāšanās māksla. Nav melns vai balts. Politika sarunāšanās, kompromisu māksla. Paldies, ka mēs no dienu esam jau 2,5 stundas sēdējuši, diskutējuši. Man prieks, ka jūs ļoti aktīvi piedalījāties un esat uzsiluši. Individuālās diskusijas vēl arī turpināsim priekšāk. Lai jūs šo siltumu saglabājat līdz Ziemassvētkiem, es jums novēlu. Jūs šeit bijāt kādi 30, vēl 20 cilvēki sekoja mums neklātienā internetā. Paldies par aktivitāti Mālpilī. Priecīgi Ziemassvētkus!